diemžēl arī priecīgie lielie notikumi, viņi mūs, nu, tā kā izšūpoja, un ja ir kaut kāda vāja, vārga vieta, nav starpības, vai tas ir kaut kas sāpīgs, bēdīgs, vai tas ir super priecīgs, bet kas arī mūs, tā kā, liek mums ļoti, ļoti pārkārtoties. Negatīvi attiecos pret to, ko es daru, tā kā distancējos no tā visa, un tas bieži vien ir neapzināti, man tā kā barjeru, tā kā tādu sienu gribās uzbūvēt, lai mani liktu mierā. Un šī te negatīva attieksme pret to, ko es daru, tas var būt arī pret manu sapņu darbu. Un tas dzen cilvēkus izmisumā, ka paga, es daru to savu sirds lietu. Kā tas ir, ka es negribu celties un iet uz darbu, kas man patīk? Kas notiek? Garlaicība ir stress. Kas sanāk, ka gan tas grāvis ar pārstrādāšanos, gan tas grāvis ar nedastrādāšanu var izdedzināt. Jo pamaz arī tas mums nedara. Jā, mums vajag šo te piedzīvot veiksmi. Tā kā tas, ko mēs varam izdarīt paši ar sevi, mēs varam ielikt tādā, teiksim, tā nemitīgā vāveres ritenī, jo tas cilvēks, tas toksiskais vadītājs izrādās ir mūsu galvā. Jā, jo vienmēr ir jautājums, kas ir vadītājs mūsu galvā. Ir ļoti svarīgi kultivēt to iekšējo veselīgo daļu, kas pat tiešām ar rūpēm un tādu siltumu izturās. Kā, nu, kā tiešām kā pret draugu, kā pret jauku un foršu cilvēku. Un nereti cilvēkiem ir jāiekāp un jāiztēlojas tā kā no malas gandrīz, vai tāpēc, ka par sevi ir grūti šitā padomāt. Nereti sūdzēšanās ir tāda līdzjūtības un šīs gādīgās attieksmes pret sevi imitācija. Mūsu smadzenēm tas ir raksturīgi, uz ko mēs uzkaramies, tas, to mēs arī pamanam un aizvien vairāk to pavairojam. Ja? Un nereti tieši pozitīvās lietas ir jāliek apzināti fokusā. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēkjauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēkjaudu. Šodien Cilvēkjaudas saruna man ir ar psiholoģi Mariju Ābeltiņu, arī autori. Viņa ir grāmata. Profesionālā izdegšana, kas ir arī galvenais iemesls, kāpēc mēs šodien runājam, jo ļoti bieži mums cilvēkjaudā prasa, vai varētu vēl kādu sarunu par izdegšanu. Okay. Kas tā ir par slimību? Vai kas tā ir par situāciju cilvēka dzīvē? Kas tad ir tas, kā mēs nonākam līdz izdegšanai? Un kāpēc mēs tik bieži nezinām, ka mums ir izdegšana? Bet zinām arī, pirms tu to atbildi, izstāsti pareizāk par tavu izglītību. Tad tu esi psihologs? Esmu psihologs. Esmu psihologs, nu tā kā novirziens it kā klīniskais man ir, bet, protams, ka arī ikko brītiņam, ja mēs skatāmies uz profesionālu izdegšanu, tur arī kaut kas ieskanās no tādas organizācijas psiholoģijas vai tādas starp nozaru, jā, psiholoģijas jautājumiem. Bet jā, tāda klasiskā izglītība man ir, es esmu zinātņu doktore, pavisam nesen, tā kā, sanāk, pagājuši gadu pabeidz doktorantūru. Apsveicu, tas ir milzīgs darbs to izdarīt. Jā, un es tā kā pēc maģistratūras 13 gadus nebiju studējis, un tas bija tāds atkal izaicinājums tādos studiju kurpēs iekāpt, bet man ļoti patika, un es arī disertāciju rakstīju par izdegšanu. Jo tā tēma man ir ārkārtīgi tuva gan pašai, gan maniem klientiem, gan arī tas, ko tu saki, ka cilvēki pa brītiņam jautā un prasa, un tā interese neizsūt, un nav atrasts vēl varbūt tāds universālais risinājums, kur visi tā kā to izdarītu un vairs nekad neizdegtu. Bet atgriežoties pie izglītības, man vēl ir, protams, ka ne tikai tāda akadēmiskā izglītība, bet arī es esmu praktiķe, es esmu ieguvusi arī un izmācījusies vairākus psihoterapijas virzienus. Kas tie ir? Kognitīvi-behaviorālais kā pamats, kas šobrīd laikam jau daudziem ir pazīstams, jo tas ir tāds pierādījumos balstīts, zinātnē balstīts. Man patīk, ka tas ir kaut kas tāds
pārbaudāms. Ja, tāds, un tā efektivitāte ir kaut kādā veidā apliecināma. Un vēl esmu izmācījusies schēmu terapiju, kas ir tāds nākamais solis pēc kognitīvu behaviorālās un varbūt tādos attīstītos rietumos. Tas jau ir sen pazīstams pie mums, tas ir tāds jaunums, es gribētu teikt. Bet tā ir pieeja, kas palīdz strādāt ar pašvērtējumu, kas palīdz strādāt ar tādu, nu, es gribētu teikt, dziļu personības pārbūvi. Jo kognitīva behaviorālā terapija ir brīnišķīga īstermiņā, lai tādas, nu, tādas lietas sakārtotu, kas ir saistīts varbūt ar ieradumu maiņu, arī ar domāšanas maiņu, bet nereti tas ir par tādām dziļām pārliecībām, arī domājot par izdegšanu. Jā, un es esmu sapratusi, ka ir cilvēki, kam varbūt ir vajadzīgs tāda fundamentāla pārbūve, un schēmterapija ir ļoti laba ar to, kam viņi to palīdz izdarīt. Un kā tu nonāci līdz tam, ka tu uzrakstīji grāmatu profesionālā izdegšana? Ļoti labs jautājums. Nu, pirmkārt, es rakstīju to disertāciju, un tas tomēr ir ļoti, tur ir ļoti tādas prasības, kas ir, nu, tu nevari visu, ko tu esi atradis, iekļaut. Un tam man bija tik nenormāli žēl, ka tas viss tagad mētāsies, vai vienkārši es viņu pēc laika izmetīšu. Tur bija daudz foršas, man arī atziņas un informācija un materiāls. Tas ir viens. Otrs, nu, disertācija nevar iekļaut praktiskos vinkrinājumus. Mm-hmm. Ja? Un tomēr daudzi cilvēki man jautāja, nu, Marija, ko tu tur esi atklājusi, nu, un kā tad to tagad realizēt? Un tad tas ir tā ļoti teorētiski, tomēr domājot par disertāciju. Tāpēc tas bija viens moments. Un arī ka savu laiku 2018. gads tas bija, es piedalījos formā līdere un arī stāstīju par izdegšanu un man likās, ka jā, kad man ir jādalās ar to, kas man ir un es biju patiesībā pārsteigta, ka aptuveni nu, pār pa 90 tūkstošiem cilvēku paskatījās to videoklipu. Nu, parāda aktualitāti. Jā, man likās, paga, tas nav tikai par mani un, nezinu, manu šauro klientu loku, ja? Tas ir par daudziem cilvēkiem, man likās, nu es nekad mūžam nevarēšu paņemt visus kā klientus, nu tas vienkārši, tas nav iespējams, es tad izdegšu uzreiz, ja? Tas ne... Pat, ja tu mēģināsi simto daļu. Jā, tas reāli nedara, un tu domā, okay, šī grāmata varētu būt labs veids, kā dalīties, kā palīdzēt un kā to informāciju aiznest, un nu, tā kā to, kas man ir, nu, patiešām, lai katrs var ar to iepazīties. Un arī es ik pa brīdiņam lasu organizācijas lekcijas arī par izdegšanu tai skaitā. Un tad arī cilvēki saka, a ko vēl palasīt? Nu, man ir angļu valodā, protams, ka informācijas ir jūra, bet dažkārt saka, bet es gribu latviešu valodā. Un tad par izdegšanu es tā vienmēr... Nu, nav. Un tad tā kā gaidos kolēģiem. Pēc tam, a, kāpēc es gaidu? Nu, tad ņem arī un raksti. Tāda man bija sajūta, ka, nu, kad viss kaut kā sakrīt kopā, ka to ir jādara. Es tev saku paldies no visas sirds, ka tu uzrakstīji, jo tiešām latviešu valodā šī grāmata ir ļoti, ļoti vajadzīga. Es nevaru aprakstīt, cik daudz ir to jautājumu par izdegšanu, un nav pat jautājumi par izdegšanu, bet ir jautājumi, kur cilvēks nezina, ka viņam ir izdegšana. Un tāpēc bieži vien tie apkārtējie ātrāk viņiem rodas aizdomas, ka tur varētu būt izdegšana, bet cilvēks pats, viņš tā kā nav ar mieru, un tad tagad te ir pēc kā varēs ātrāk pateikt, ka ir izdegšana. Un tad, kad es atvēru tavu grāmatu, atvēru saturu, tu man teici, ka tavā grāmatā ir daudz jauninājumu, kurus pat nevar izlasīt citā vietā. Vai tu vari pateikt pēc tavām domām, ar ko atšķiras šī grāmata no tām, kuras tu esi lasījusi visur citur arī taiskaitā svešu valodās? Es centos apkopot tādu klasisku pieeju izdegšanai, un es domāju, ka mēs arī tūlīt atbildēsim uz jautājumu, kāds tas tāds ir, jā, jo mēs visu tā kā nojaušam, bet man patīk, ka mēs to nu, tā kā nodefinējam, lai mēs visi saprastu vienoti. Un tādu jaunu varbūt pieeju, es gribētu teikt, kur ir, nu, man pašai, nu, es atzīšos, es pati arī esmu bijusi izdegusi, jā, un protams, ka kā psihologam es sev uzdevu jautājumu, nu, kā tas tā nākas, ka es zinu. Kas jādara. kas jādara, kas tas tāds ir, un es izdegu, un tad, kad es sāku degt ārā otro reizi, jā, man likās, nopietni, vai kad tas sāk piezikties atkal, man likās, nu, kā tas tā nākas, ka tas ar mani tā notiek. Un tad, jā, tad tā mana ideja bija arī to defektu pārvērst par efektu un to dziļāk izpētīt. Un man visu laiku tā kā
bija kaut kā tāda sajūta, ka nu nevar būt, ka mēs visi izdegam vienādi, jo arī mana pieredze, kā es līdz tai nonācu, bija tik dažāda. Mm. Jā, vienreiz tas bija nu, traki pārstrādājoties, un otrreiz bija, es ļoti ievēroju visu tās relaksācijas un visu to, ko es arī klientiem iesaku. Un tik un tā es sajūtu tos pašus simptomus, nokās, nu, no kā? Kā tas var būt? Un tad es raku, un tāpēc tas doktorantūras darbs bija ļoti labs, jo, nu, tu grib vai negrib, tev ir jārok, ja? Un jāatvēl tam laiku. Un es atradu arī pētniekus, kas saka, jā, ir dažādi veidi, kolosāli. Un es to tā kā atvilku uz Latviju un aprobēju arī anketu latviešu valodā, kas labi nostrādā. Un tas, ko es redzu, ka arī tagad maģistratūrā, piemēram, studenti šo ņem, šo pieeju un arī skatās un tas patīk. Tas nozīmē, ka tas nav tikai mana tā kā kaut kāda priekšnojauta un viens cits tā kā uz to nepavēlkās. Un tāpēc arī grāmatā ir gan tas klasiskā pieeja, kā mēs skatāmies uz izdegšanu, gan arī tie dažādie veidi aprakstīti, un, protams, ka risinājumus es arī mēģināju, tas bija tas milzīgais izaicinājums, risinājums gan tādā individu līmenī, es kā darbinieks, ko es varu atpazīt, kā es varu rīkoties, ko man darīt, gan arī es kā nu, vadītājs. Ko es varu darīt, kā es varu palīdzēt citam cilvēkam, ja? Ko es varu darīt tādā organizācijas līmenī. Tā kā to ielikt tādu plašumu, un tad man likās, ok, ja ir plaši, tad vajag arī dziļi. Ja? Un ja ir dziļi, tas nozīmē, ka arī tie risinājumi ne tikai, kā es teicu, nu, tādi varbūt tūlītējie vai tie plašie, kas ir organizācijas līmenī, bet ja es, nezinu, strādāju lieliskā organizācija un ar organizāciju viss ir kārtībā, un ja es visu jau saprotu, ko un kā ir jādara, bet es tik un tā nedaru, tad visticamākais tas ir par tādām dziļām pārliecībām. Un tad arī tas schēmu terapijas manis pieminētā pieeja, kā skatīties uz savu personības uzbūvi, tā skaitā, piemēram, uz tādu iekšējo kritiķi, jā, ko ar viņu darīt, kā ar viņu cīnīties, kā viņu iepazīt, kā nelikt sev strādāt pāri saviem spēkiem un tā kā līdz izmisumam. Mm-hmm. Paldies tev liels, un tad ķeramies pie tās definīcijas. Jā, kādiem. Jā. Jā, daudz prasa, vai tā ir slimība, vai kā to nosaukt. Es varbūt nosauktu tādā, ka tā ir kaite. Mm-hmm. Jo aizvien tādā slimību klasifikātoru līmenī tur notiek tādas milzīgas debates, vai to saukt kā tā, vai pielīdzināt, piemēram, to depresiju, vai tomēr nē, vai tas ir ar darbu saistīts stāvoklis. Pagaidām palika pie šī definējuma, ka tas ir darbu saistīts tāds stāvoklis, par ko cilvēki ļoti bieži sūdzās, bet to vēl nesauc par tādu slimību kā depresija vai, piemēram, nezinu, tropsiju, kompulsīvie traucējumi vai kaut kas tāds. Bet tas ir ļoti satraucošs stāvoklis un kaite, kas patiesībā mums traucē strādāt un beigu beigās arī traucē arī dzīvot. Jā, jo tas ir par mentālo veselību, tas ir par to, ka mēs nu, kaut kādā ziņā esam tādā procesā, kurā mēs kļūstam aizvien neefektīvāki un kurā mēs jūtamies aizvien sliktāk. Un patiešām tas ir process, tāpēc to ir tik grūti pamanīt, jo ja tas būtu, jā, nē, stāvoklis, tā kā šodien es neesmu izdegusi, es pamostos un esmu izdegusi, tad to būtu vieglāk, jā, to kontrastu pamanīt. Šeit tas ir tādiem, nu, pamazītiņam, un tad to grūti bieži vien atšifrēt un nereti no malas, tāpēc cilvēki labāk to pat ierauga, vai arī tas, ka tad, kad tas ir diezgan jau tādā aizlaistā formā, tad mēs tā kā saprotam, ka paga, tai kaut kas nav. Un kas tas ir? Es teiktu tā, ka tur saslēdzās vairāki faktori kopā. Tas ir, protams, ka ir jābūt stresam, jā, un tur ir jābūt hroniskumam tai situācijas. Sanāk, ka mēs hroniski netiekam labi galā ar hronisko stresu. Mm-hmm. Ja? Kāpēc es saku divreiz hroniski? Mm-hmm. Jo, ja tas ir vienkārši stres un mēs nogurstam, tā nav izdegšana. Ja, nu, tā ir dzīve. Tā ir dzīve, pieaugušo dzīvē un arī nepieaugušo dzīvē. Mēs nogurstam, jā. Tam ir jābūt. Tam. Tad mums ejam atpūsties, mēs atpūšamies, atjaunojamies un darbojamies tālāk. Šeit, šajā gadījumā,
stress ir hronisks, un mēs hroniski netiekam galā labā veidā, tas nozīmē, ka kad mēs nonākam līdz izsīkuma punktam. Mm-hmm. Ja? Ka tas vairs nav nogurums, tas ir izsīkums. Mēs emocionāli izsīkstam, mēs, nu tā kā jebkas, kas ir kaut kāda prasība no apkārtējas vides kaut ko izdarīt, mums tas ir vienkārši... Nu, kāds vēl saka, skatoties, kur man tā broša? Vai nu šite, vai nu šite, vai nu šite, vai nu, ja tā jau saprasta, tad šitā, ja? Ka nevar izturēt, ja? Un arī fiziskie spēki līdz ar to tur arī, nu, nav tajā labākajā līmenī. Un ja mēs domājam, ka tas ir hroniskais stress, tas nozīmē, ka mums arī ieslēdzās tādi, nu, kaut kādā ziņā aizsardzības mehānismi, un tad viena pazīme kopa saistās ar to izsīkumu, a otra saistās ar to, kad es kļūstu ciniska, negatīvi attiecos pret to, ko es daru, tā kā distancējos no tā visa, un tas bieži vien ir neapzināti, man tā kā barīru, tā kā tādu sienu gribās uzbūvēt, lai mani liktu mierā, jā. Un šī te negatīva attieksme pret to, ko es daru, tas var būt arī pret manu sapņu darbu. Un tas dzen cilvēkus izmisumā, ka paga, es daru to savu sirds lietu. Kā tas ir, ka es tagad, un tas arī bija man, kā tas ir, ka es negribu celties un iet uz darbu, kas man patīk? Kas notiek? Ja? Tāds totāls apjukums iestājās. Un, protams, ka ja man ir spēku izsīkums, ja man ir šī negatīva un bieži vien tiešām ciniska attieksme un tie, kas strādā klientu apkalpošanas sfērā, bieži vien saka, ka nu, nu, tā kā paliek tāda augstprātīga attieksme pret cilvēkiem, kas nāk. Tad nav empātijas arī. Jā, vairs, jā. Tāds bieži vien empātijas tāds nogurums. Mm-hmm. Jā. Un tad, protams, ka parādās šī te efektivitātes kritums, produktivitātes kritums, ka es nespēju, nu... performēt, jā, kā tagad moderni teikt. Mm-hmm. Man nav labi rezultāti, un no sākuma to redzu es redzu, ka esmu neefektīva, es cenšos saglābt situāciju, darba stiepšanu uz mājām, jā. Un tagad skatamies, es stiepju darbu uz mājām, un parasti, kur es nozīmu, kam es nozogu savu, nu, šo te laiku, lai pastrādātu, lai dabūtu nu, kaut kādu rezultātu. Visticamākais, ka miegam, izklaidei un atpūtai. Un kas notiek ar manu spēku izsīkumu? Viņš padziļinās, vai ne? Viņš padziļinās, līdz ar to arī tā negatīvā attieksme padziļinās, efektivitāte arī krītās, un tāds sanāk tāds apburtais loks, ka es sāku pa viņu vienkārši riņķot, un tas process vienkārši dagu, līdz kaut kādam punktam X, kur beidzot es apstājos. Es gribu papildināt, un tas noteikti ir pilnīgi tas, kas tavā grāmatā arī ir, par to, ka mēs nesam to darbu uz mājām ar domu, lai tiktu galā, bet patiesībā mums izdarīt to pašu, ko tad, kad mēs jūtāmies labi, nu tad, kad mums vēl nebija šī izdegšana, mēs nebijām tik tā nonākuši, mēs tik daudz laika pavadām un izdarām mazāku mm-hmm. un sliktāku, mm-hmm. sliktākas kvalitātes darbu. Precīzi, jo efektivitāte ir arī par to laiku, cik ilgi man tas aizņem, ja? Es nevis 15 minūtēs izdaru, ja es esmu atpūtusies, bet es tur 2 stundas varbūt čakarējos, mm-hmm. ja? Mm-hmm. Un es par sevi šito zinu, man dažreiz liekas vēl tā kā uz nakts pūst tā, man vēl šitas jāizdara, tas man vēl, un stop, Marija! Tu tagad noņemsies 2 stundas, tu vēl būsi aizkaitināta, tāpēc, ka kaut kas tur nedarbosies un pēkšņi arī tehnoloģijas būs pilnībā sagājušas viestā. Un tad tu būsi pārgurusi, labāk izguļumies un tu 15 minūtēs to izdarīsi. Jo tas nav, piemēram, tur nekādas kosmiskās lietas, ja tur pārbaudīt, piemēram, prezentāciju, ja viņu uzlabot kaut kādā veidā izrediģēt. Jo es zinu, ka esmu nogurusi, es varu uzkārties un, piemēram, meklēt, ideāli atbilstošu bildi prezentāciju stundu priekš kam. Es pieņemu, ka daudz mūsu auditorijā pacēja roku. O, jā, es atpazīstu sevi. Jā, un, protams, ka, ja jums ir cita darba specifika, jūs varbūt kaut ko citu darat, mm-hmm. jā, bet, nu, aptuveni šādā tā līmenī, jā, kaut ko, un tad es sev saku, paga, ko es tagad daru, cik es laika esmu pavadījis, tur tās bildes, tā kā skatoties un meklējot tādu, nu, visatbilstošāko, jā, tas ir pilnīgi kaut kāda sīka lieta un arī pilnīgi neefektīvā veidā tiek darīta, jā. Man tev jautājums ir, tu pieminēji divas lietas. Izdegšana ir saistīta ar
hronisku netikšanu galā ar hronisku stresu. Tad pavisam īsi par to hronisko stresu, jo tas ir tas, ko man liekas, ka cilvēki vairāk saprot, par to ir, nu, salīdzinoši vairāk runāts. Man gribēsies ļoti pievērsties par hronisku netikšanu galā. Vai tu vari aprakstīt, kas ir hronisks stress? Hroniskais stress, tas nozīmē, ka viņš tā kā nebeidzās stāvot. Nu, ka nemitīgi viņš turpinās. Tie var būt, piemēram, objektīvās lietas, tāds kā termiņi. Ja? Un vienkārši vienam projektam pienāk termiņš nākamajam projektam, un nekad, nekad nav tāds mirklis, kad nav tie termiņu spiediens. Vai, piemēram, varbūt darba saturs. Ja? Ja mēs skatāmies, nezinu, uz mediķu darbu, tie, kas strādā ātrā palīdzībā vai ugunsdzēsē darbs, tas ir nemitīgi stresspilns saturs. Ja? Arī tie cilvēki, kas strādā, nezinu, klientu apkalpošanas sfērā, ka tev vajag menedžēt un vadīt ne tikai savas, bet arī citu cilvēku. Cilvēku emocijas un kaut kādā veidā viņas apstrādāt. Tas ir tas, ko cilvēki atzīst, ka tas rada stresu. Ja? Un paņemsim vēl toksisku darba vidi, kur, piemēram, kāds no priekšniecības ir ļoti nu, nepatīkams cilvēks, kur vai varbūt tās no kolēģiem nav pat jābūt no priekšniecības. Jā, paldies, ka tu to sāki, un tāpēc es tam arī veltīju veselu vispār nodeļu par, arī par toksisku vadītāju. Ja? Mm-hmm. Bet tas patiešām varbūt arī kolēģis, nu, protams, ka ir šie objektīvās lietas, apstākļi, darba saturs, bet ir arī attiecības. Tajā ziņā, nu, jebkuras, piemēram, emocionāli vardarbīgas attiecības, viņas ir toksiskas, viņas arī ir faktors, kas mūs, nu, tā kā radīs nemitīgu, pastāvīgu stresu, jā, tas ir patiešām faktors, kas attiecināms uz tādu darba vides toksiskumu, kas dedzina ārā. Noteikti tas ir. Un protams, ka, nu, mēs varam domāt vēl par vēl viskaut kādām lietām, bet arī tas, kā tiek organizēts darbs, jā, vai man ir, nezinu, pietiekami daudz autonomijas, vai es jūtu, ka es kontrolēju vispār, kas notiek manā dzīvē, vai tas ir nemitīgs kaut kāds haotiska plūsma, kur es nesaprotu, kurā brīdī mani kurš izraus, atnāks reorganizācija pārbaude, vai man nomainīs pienākumus, vai vienkārši, nu, tā kā nekas nav skaidrs, vai man skatās uz pirkstiem katru sekundi, ko es tur daru, tas arī ir faktu. Ka es nejūtos brīvi, ka es varu atslāpt, vai ka es pats kontrolēju to, ko es daru, jā. Nu, protams, ka darba slodze. Jā, apjoms. Nu, ja man ir nemitīga slodze, kas ir atbilstoša vairākiem cilvēkiem, jā. Mēs varam pavilkt diezgan daudz, un arī es esmu no tiem cilvēkiem, kas neuzskata, ka mums vajag tā kā mikroskopiskas solīšus tur darīt. Jā, mēs varam darīt daudz ko, un arī ir situācijas, arī krīzes situācijas, nezinu, arī organizācijā, kad nu viens cilvēks izdara 4 cilvēku darbu un tāds cilvēks orķestris. Jā, bet jautājums, cik ilgi, ja tas paliek hroniski, ja tas nav, piemēram, jā, ir kaut kāds projekts, mēs visi saraujam, izdaram lietas, un pēc tam mums ir atpūta. Bet nē, mēs izdaram, un tad mēs izdaram vēl, un skaties, jau 2 gadi ir paskrējuši. Jā, tas ir labākajā gadījumā tikai 2 gadi. Jā, man ir bijuši cilvēki, kas saka, ka 10 gadi. Mm-hmm. 10 gadi. Jā, un tā sadaļa mums ir tagad par hronisko stresu, bet es nevaru nepajautāt, lai arī tava grāmata ir par profesionālo izdegšanu, es nevaru nepajautāt par mājas dzīvi, jo cilvēks, kurš atnāk mājās, kurā viņam vai viņai visbiežāk tie ir partneri, mēdz būt gadīties, nu, teiksim, sadzīvē reizēm dzīvo ģimenes kopā, nu, teiksim, ar vecākiem, viena vai otra partnera vecākiem, bet ka tur ir arī šī te sajūta, ka es nezinu, kurā brīdī man kaut ko sliktu pateiks, kurā brīdī mans partneris, kas nemāk vai partneri, kas nemāk menedžēt savas emocijas, aizies pa gaisu vai ka man ir jāsteigā, nu tas, ko angliski sauc walking on eggshells, ja, tā kā it kā pa olu čaumalām, ja, man ir tik uzmanīgi, jā, lai es tikai nepareiz kaut ko neizdarītu vai ka man mājās varbūt ir slims cilvēks, jau hroniski ilgstošs slims cilvēks un tas turpināsies un nerunāsim vispār par hronisko stresu, kas ir ar bērniem un ne jau ar
visiem bērniem, bet ir pietiekami daudz, nu, teiksim, bērniem mēdz būt kaut kādi tur periodi, vai arī bērns ir tāds, kurš vecākam varbūt nav spēja tikt galā ar savām emocijām vai vēl, un tad tas bērns ir vēl lielāks slodze, ko kopumā tas sanāk. Tad, ja mēs runājām par to, ka ir toksiska darba vide, tad varbūt arī toksiska situācija mājās, varbūt viņa nav toksiska, bet viņa ir grūta situācija mājās. Jā, šis ir interesants jautājums, jo tur ir patiesībā iebūvēti divi jautājumi. Jo, protams, ka par izdegšanu runā arī citās dzīves sfērās. Bet parasti to attiecina tikai uz vienu dzīves sfēru. Vai nu tas ir darbs un es tur izdegu, un man ir šie simptomi, ka es esmu izsīkusi, ciniska un neefektīva. Vai, piemēram, runā par vecāku lomu, ja, kur arī ļoti līdzīgā veidā tiek tas formulēts. Bet tad tas ir tikai par mani kā par vecāku. Vai ja es kopju vecāka gada gājuma cilvēku kādu savu radinieku, ja, tad arī par šo dzīves sfēru tas varētu būt. Ja tā sajūta sāk izplatīties uz visu manu dzīvi, tad es domātu par kaut ko citu, es domātu, vai gadījumā tur nav sākusies depresija, jo, protams, ka izdegšana un depresija, viņi tā tur draudzējās ļoti. Jā, tur ir pat pētnieki, kas saka, nesauksim vispār, nav nekādas izdegšanas, ir tikai depresija darba vietā, jā, bet tomēr depresija ir visaptveroša. Tu nevari atpūsties atvaļinājumā un atlapt, jā, no depresijas. Tā kā viens ir moments, ka man varētu būt slikti vienkārši, tāpēc, ka man ir depresija, tāpēc es jūtos slikti visā savās dzīves sfērās, neskatoties to, ka varbūt man tur nav toksiskās vides, jā, nekādas. Vai arī tās grūtības, kas ir man tajās dzīves sfērās, viņas nav, nu, teiksim, tā abnormālas. Vienkārši mana kapacitāte tik galā ir mīnus zīmē, jā. Bet var būt situācija, kad ir šīs te moments, kad šīs dzīves sfēras vai nu sāk konfliktēt savā starpā, vai tiešām man ir toksiskas attiecības vardarbīgas gan darbā, gan mājās. Tad, protams, ka šī dzīves sfēru mējādarbība, nu jā, mēs esam vienota būtne, tas ietekmē mūsu kapacitāti tikt galā. Taču tas, ko es esmu dzirdējis, ka nereti, ja ir ļoti sliktas attiecības mājās, un patiešām es domāju, jā, tāds vardarbīgas, tas varbūt gan emocionāli, gan fiziski, gan dažādi, tad nereti cilvēki slēpjas darbā. Jā. Un darbs var būt tā vieta, kur patiesībā es izdegu tāpēc, ka es bēgu no savas privātās dzīves. Tāpēc es esmu tik daudz tur, tāpēc es tur strādāju dienām un naktīm, tāpēc, ka es patiesībā slēpjos no tā, kas man notiek manā mājas dzīvē. Ja? Jo man varbūt nav iekšējās atkal spēka tikt galā, vai man nav pietiekamas palīdzības vai pietiekamu zināšanu. Ja? Un dažkārt ir lietas, ko mums ir grūti apzināties un vienkārši grūti atzīties sev. Ja? Ka tur ir nu, pilnībā izgāzies tas projekts, ja? Piemēram, privātās attiecības. Ja? Vai arī ir tik sarežģīti tie musturi, un te mēs atgriežamies pie tā dziļumā, ka nu, varbūt mani visi dzīves paraugi bija tik slikti, jā, ka es esmu iemācījusies dzīvot tikai tādās neveselīgās attiecībās. Jā, man ir jātaisa maksimālā savas dzīves pārbūve, un tas ir grūti, un uz to ir jāsaņemās. Jā, tāpēc nereti darbs varbūt kaut kādu brīdi patvērums, bet arī tur, ja mēs sākam izdegt, tad, protams, ka mums vairs vēl mazāk paliek spēka, lai risinātu tās privātās dzīves grūtības. Tas, ko saka arī nu, tā kā pētnieki, kas arī kam patīk to dziļumu rakt, nereti, ja mēs nokļūstam darba vidē, kas ir toksiska, un mēs no tās ilgi neejam prom, jo, protams, ka mēs jebkurš varam iekļūt sliktās attiecībās, tas ir pilnīgi normāli, jo mēs jau neesam nekādi telepāti, lai tā kā paskatītu un pateikt, o, tā, šis vadītājs skaidrs ir kāds, vai šitas partneris būs emocionāli, nu, nē, mēs to nevaram. Bet ja mēs saprotam, ka šis cilvēks ir toksisks un, piemēram, atgriežoties pie darba vides, nu, ka tas vadītājs tiešām mani vajā, pazemo un visādos veidos, nu, tā kā izturās ļoti slikti, bet es tur ilgstoši palieku, tad viena no hipotēzēm ir, ka varbūt es vienkārši kaut kādā ziņā rekonstruēju to atmosfēru, kāda ir bijusi man ļoti ilgstoši bērnībā un pusaudžu gados. Ka patiesībā es esmu iemācījusies izdzīvot emocionāli vardarbīgajās, piemēram, attiecībās. Un
es viņu neviļus atpazīstu atmosfēru, un es esmu izdzīvotājs tādā vidē, un mūsu smadzenēm patīk lietas, ko mēs atpazīstam, kas ir tādas, nu, pazīstamas, jā, pat ja viņas ir neviļas. Draņķīgas. Jā, draņķīgas. Un mēs tur iesprūstam, mēs reāli varam iesprūst tādā darba vietā, pat ja mēs jau saprotam, ka, hei, nu tas vispār nav normāli, kas te notiek, tas cilvēks man bļau virsū, ja? Vai mānās, vai vienkārši, nu tā kā, nemaksā algu, ja? Bet es tik un tā tur palieku, ja? Protams, ka mēs visi ceram, ka mēs nokļūsim tādā darba vidē, kas būs, un arī privātās attiecībās, kas būs dziedinoši, ja? kas iemācīs mums dzīvot cieņpilnās attiecībās. Bet, diemžēl, nevienmēr tā notiek. Mm-hmm. Tu pieminēji, ka, ja es pareizi sapratu, lūdzu labo, sapratu, tu teici, mēdz būt tā, ka vispirms ir depresija, nu, kad tajās visās dzīves jomās man ir tā kā slikti, un tad nāk izdegšana, vai es pareizi sapratu? Jo gan tā. Jo bieži vien, nu, vismaz parasti cilvēki domā, vispirms ir izdegšana, tad ir beigušies iekšējie resursi, un tad nāk depresija. To mēs tā kā biežāk dzirdam. Bet tas, ko tu parādīji, var būt arī tā, ka ir depresija, un tad sako izdegšana. Vai tu vari šo virzienu pastāstīt? Jo man liekas, ka to ir tad varbūt pat grūtāk vēl noķert. Nu, jā, ja man ir, piemēram, depresija, bet, nu, nereti mēs jau arī baidamies vai nu sev atzīties vai neatpazīstam. Man liekas, ka vairāk tieši arī neatpazīstam. Vai arī nevēršamies pēc palīdzības. Nu, tā arī varbūt, jo tas ir tas, ko man kolēģi psihiatri saka, ka nereti pie mums cilvēki pirmoreiz vēršās ar depresiju pēc palīdzības. Ja es tagad pareizi atceros, pēc 7 vai 8 gadiem, kad jau ir tās ciešanas bijušas, jā. Un, protams, ka ja man jau tas enerģijas līmenis ir ārkārtīgi zems, jā, un tad ar zemu enerģijas līmeni iet un raut, jā, tā it kā man ir, es esmu resursu pilna, nu, protams, ka man spēku izsīkums iestāsies stipri ātrāk, jā, un ja man ir spēku izsīkums, tad, nu, tad kaut kādā brīdī var parādīties arī šī negatīvā attieksme, un, protams, ka ja es esmu, nu, ar šitādu bateriju, nu, kāda tad man būs tur efektivitāte, jā, un kaut kādā mirklī es attopos, ka tā arī ir izdegšana, jā, jo, nu, tā kā tas iet kaut kādā tādā komplektā. Marī, kas ir tie iemesli, kāpēc cilvēki nepamana depresiju? Tāpēc, ka tas no sākuma varbūt izskatās pēc tāda noguruma, jā, tāpat kā ar izdegšanu. Tur viņiem tas noguruma faktors ir ļoti vienojošs. Un arī tā negatīva saruna pašam ar sevi, viņi ir tik ļoti normalizēta, man liekas, mūsu kultūrā, ka mēs sevi stostējam. Tas nav normāli, ja mēs pozitīvi ar sevi runājam, mums tas uzskats ir tātad priecīgais muļķis. Jā. Kaut kāds naivais, new age, ko tur vēl tik nepielieto? Jā. Latas dzērā, jā, vai kaut kas tur vēl sniegpārsliņas kaut kāds, jā, ja tu tur pie... Nē, sniegpārsliņas bija pie katra, ja tu esi tāds emocionāls un tā kā apraudies pēkšņi, jā. Kaut patiesībā varbūt tas pilnīgi adekvāti. Ka mēs to negatīvu, jo depresija ir ļoti raksturīga šī te, kā angļi saka, negative self-talk, ka es ar sevi, es visu laiku sevi strostēju, visu laiku sevi kritizē, viss ir slikti, nekas tev neizdosies, tu esi nekas, paskaties, tu esi tukša vieta, ja? Kad mēs uz to tā kā iekšēji pat nereaģējam, nu tā es ar sevi runāju, un tas, ka tas tur vēl pieaug, pieaug, ja? Tas atkal, man taču muļķēji nekas nesanāk. Jā, ka mēs uz to neskatāmies, ka paga, kas ar man notiek, kāpēc es sevi tā saukāju, ja? Ka mēs neuztaisam iekšējo pauzi, mēs tā kā turpinam. Un tas sāk vēlties tādā gan tādā domāšanas līmenī, gan arī no tādā neveselīgās, šīs hroniskās neveselīgās stratēģijas, kā tik galā viņas attiecās gan uz depresiju, gan uz izdegšanu. Ka mēs nu, sākam ņemt tos īstermiņā plākstarīšus, jā, nu, piemēram, klasiskais plākstaris, man liekas, mūsu ikdienā ir alkohols. Manā gadījumā pietiek jau ar ēdienu. Jā, arī ēdiens, piemēram, neveselīgs ēdiens, lai ātri aizlāpītu to bada sajūtu, ka patiesībā tas nav parastais bads, tas ir spēku izsīkums, jā, vai saldumi. Jā, tas bija tas ēdiens, par kuru es biju domājusi, saldā veida ēdiens, jā. Un, protams, ka depresija šausmīgi patīk izjauktais dienas ritms,
Jā, un mēs tur naktī strādājam, piemēram, vēl viss kaut kas. Un depresija ļoti patīk augsne, kur ir, nu, teiksim tā, nav kustēšanās. Jā, un ja es darbā raujos uz visām pusēm, tad visticamākais man nebūs laika tur baigi sportot, pēc tam un vēl viss kaut ko darīt. Jā. Un mēs visbiežāk nozogam to laiku, kā es jau teicu, uz atpūtas, tā skaitā aktīvās atpūtas un pasīvās atpūtas, kas ir miegs rēķina. Jā. Mari, par depresiju runājot un izjaukto dienas ritmu, kas ir vairāk izteikts, ka man ir depresija un tad man nojūg dienas ritms, jeb man nojūg dienas ritms un tad es iedzīvojos depresijā ar laiku? Es domāju, šeit tik saržīti jautājumi, ka nu, tā laikam varbūt neviens nezinās, kas tur ir pirmais. Ja? Tas varbūt gan tā, ka ja man ir kaut kāda, protams, ka arī kaut kādā ziņā arī iedzimtā noslieca, ja tā vājā vieta uz to depresivitāti, tad sākot eksperimentēt ar dienas ritmiem, nu, es varu dabūt šo te depresijas epizodu nevelti, piemēram, maiņu darbs, tas ir riska faktors, jā, ja man ir jāstrādā vai nu diennaktīm vai naktīs. Jā. Tāpēc tas ir tāds, nu, spēlēšanās ar uguni kaut kādā ziņā, bet, protams, varbūt man ir šajā jautājumā paveicies ar ģenētikas kārtīm un man nekas nebūs, jā, vai arī, nu, vienkārši citi resursi ir pietiekami daudz, lai tas nenotiktu. Bet, protams, ka arī tad, kad mani depresija, nu, atkal jau tā efektivitāte ir ļoti zema, arī tādās ikdienas lietās man varbūt ir grūti pat piecelties no gultas un, nezinu, zobus iztīrīt, un tad es stundu saņemos, un tad beidzot es tā kā esmu izšūpojusies uz 16:00, es kaut ko esmu jau gatava darīt, un kaut kas jau ir jāizdara, un tad es arī to dienas ritmu arī pabīdu, tā kā tas ir appusējs process tāds. Man tev tik daudz jautājumu no visu, ko tu stāsti. Es vienkārši domāju par bērnu vecākiem, it īpaši par mazo bērnu vecākiem, jo tu sacīji, tie, kas strādā maiņas darbu, viņiem depresijas riska faktors ir augstāks. Visi mazo bērnu vecāki, kas ir iesaistīti savu bērnu audzināšanā, ja tas bērns nav tāds, kurš ir tur ļoti mierīgs, kurš tikos iet gulēt un kārtīgi ceļās augšā, bet ir tur tās negulētās naktis, mm-hmm. un tad ir tās bērnu slimošanas, mm-hmm. un tad ir, ka tu zināji, ka tu vari viņa pusdienas pārtraukumā diendusā kaut ko padarīt, un nu vairs nav tās diendusas, un tad tur nāk gara stāvokļi bērnam tie, kas nav viegli izturami. Tad jau sanāk, ka visi mazo bērnu vecāki savā ziņā ir ļoti augstā riska grupā uz depresiju. Nu, skatoties, kā viņi atgūst resursus, bet, nu, jā, bērnu ienākšana dzīvē vispār, nu, tas ir tāds izaicinājums. Protams, tas ir tāda kaut kādā ziņā dzīves pārkārtošana, jā, un milzīgas pārmaiņas, kas var trigerēt dažādas arī mentālās veselības kaitas un saslimšanas un traucējums. Tā var būt arī, diemžēl, arī priecīgie lielie notikumi, viņi mūs, nu, tā kā izšūpoja, un ja ir kaut kāda vāja, vārga vieta, viņa, nu, nav starpības, vai tas ir kaut kas sāpīgs, bēdīgs, vai tas ir super priecīgs, bet kas arī mūs tā kā liek mums ļoti, ļoti pārkārtoties. Tāpēc, nu, man liekas, mūsdienās tas vairs nav noslēpums, ka runā par depresiju jaunajiem vecākiem un runā arī par izdegšanu jaunajiem vecākiem. Nu, tā tas ir. Un tāpēc tur, nu, tas ir, mēs kaut kādā brīdī, protams, runāsim par izcinājumiem, bet uzreiz tā kā paskrienot. Mm-hmm. Ja? Es gribētu teikt, ka, nu, ka jā, ka tā spēja veselīgi atgūt resursus, nezinu, saņemt palīdzību, gulēt, jebkurā mirklī, kad ir iespējams nevis kārtot māju, ja, vai kaut kādas lietas mēģināt paspēt izdarīt. Ja mēs, nu, tā kā tos resursus tomēr dabūnam atpakaļ, mums ir mazāks risks, ka mums kaut kas ar to veselību tur notiksies. Ja? Un tās neveselīgās stratēģijas, nu jā, viņas, vai veselīgās stratēģijas, viņas parasti ir nedaudz sarežģītākas nu, izpildījumā, jā. Lai dabūtu palīdzību, man viņa jāorganizē, jā. Ir vieglāk apēst bulciņu, tas ir ātrāk. Vieglāk un kaifīgāk. Jā, vai arī kafija. Es esmu ļoti par kafiju vispār, jā, kafija pareizi, re, kur viņa ir. Es ceru, ka man piedos skatītāji, kas nedaru padzeršos. Es domāju, ka to izgriezīs ārā.
Jā. Bet var arī atstāt par kafiju, jo kafija ir ok, es esmu par kafiju, bet kā man teica viena paziņa, ka, kad es viņai prasīju, es teicu, nu, nē, nu normāli, ka tu iedzer kafiju, viss taču, tas ir tāds rituāls, ka mēs startējam dienu, viņa saka, mīļais cilvēk, es jau runāju par litrāžu, ka pēc diviem litriem nekas nenotiek man, ja? Ok, divi litri, tas ir nopietni. Un arī, nu tā kā man dažkārt, nu tā kā roka, trīcošā roka, grāb to kafijas tasi, un tad, piemēram, atgriežoties pie izdegšanas, atceros, ka priekš manis tāds svarīgs, nu, jo katram ir jāatrod tie tās mazās pazīmes, kā es sāku tās enerģijas caurumus lāpīt neveselīgā veidā. Nu, man ir, ka es sāku, piemēram, ja es strādāju ar klientiem, es ar katru ieceru kafijas tasīti. Un tad, nu labi, ja man ir, esmu veselīgi sakārtojis dienu, man, piemēram, nav vairāk par 5 klienti, bet tas jau ir 5 tasītes, bet man taču ir pauzes, un pauzes es arī iedaru tasīti. Ja taču jāatpūšās. Un tad es vēl no rīta iedzeru, un tad es atnāku mājās, un nu kāpēc, lai neiedzertu kādu garšīgu kafiju, ja? Un tad, ja man saskaitās, labi, es dzeru lates vieglās, bet tik un tā, ja tās ir 10 kafijas, nu tas ir tā litrāža par to, par ko viņa runāja. Un tam liekas, paga, kas te notiek, kāpēc es nedzeru ūdeni, jo ūdenī nav tas, uzreiz tas moments, ja, kaut kāds, vai, nu, dažreiz kafijas dzeršana ir tāds atpūtas vai tāda relaksācijas rituāls. Sevis palutināšana, jā. Un ja man vajag viņu tik daudz, nu, tad visticamākais, ka man ir ļoti, nu, tukšas manas iekšējās rezerves, ja. Un varbūt man ir jāpadomā par tiem garlaicīgajiem enerģijas uzpildīšanas veidiem. Kā, piemēram, iet pastaigāt, skriet. Pagulēt, paskriet, vai, jā, pastaigāt ar suni. Pavingrot. Es salātas, un te visiem tā... Stulbie dārzeņi. jā, un silto zupu apēst pusdienas. Jā, un tad mums liekas, es taču esmu pieaugusi, es beidzot varētu to visu nedarīt. Nu, nē, esmu pieaugusi, man tieši tas arī ir jādara. Marī, tu daudz šodien jau pieminēji, ka lai mēs tiktu laukā no šiem stāvokļiem un lai mēs arī tajos nenonāktu, mums ir jānoliek kā augsta prioritāte un tā kā vienkārši rūpes par sevi šī te atjaunošanās. Mhm. Un tas, ko es ļoti redzu, un tu lūdzu stāsti, tā ir vai tā nav, manuprāt, mūsu centieni atjaunoties caur ekrāniem tieši panāk pretējo efektu. Tas, kā mēs, teiksim, ir pauze bērnu vecākiem, viņiem vajadzētu iet gulēt, viņi nevar aizmigt, viņi skatās ekrānā. Un tas nav runa tikai par bērnu vecākiem, es tikpat labi varu sevi paņemt, vai man vīrus, piemēram, arī var paņemt, lai gan mums jau vecākajam, jaunākajam bērnam ir 6 gadi, tad mēs jau vairs neesam pavisam mazo bērnu vecāki. Vai ir tavos pētījumos, vai varbūt tu tam nepieskāries, kādi novērojumi par to, cik mūsu izdegšana ir pasliktinājusies vai depresija dēļ tā, cik daudz ir pieaudzis ekrāna laiks mūsu dzīvē? Jā, šis ir labs jautājums, bet tādā sabiedrības griezumā tādu eksperimentu laikam ar atpakaļ liejošu gaitu, nu tā kā nevar uztaisīt. Es tieši šo tik skurpulos neesmu skatījusies, bet tas, ko es redzu, ka par izdegšanu runā no pagājušā gadsimta 70. Gadiem. Mm-hmm. Nekādu viedi rīču nebija. Ja? Bet tev nešķiet, ka ir lielāks tas daudzums cilvēku. Protams, agrāk nevienam varbūt neienāca prātā, ka viņiem ir izdegšana. Bet tomēr tas, cik es redzu nervozus, nogurušus, ļoti trauksmainus cilvēkus, es neatceros tādus daudzumus agrāk. Nu, vispār, es tikai zinu, arī mums, man kas Kantars taisa to pētījumu ik pa brītiņam, cik procenti pasaka, ka viņi ir izdeguši. Tas cipars visu laiku grozās ap 40-50%. Jā. Tik daudz cilvēku. Ļoti daudz, jā. 40-50%. Jā, tajā tad katrs otrais. Jā, tajā diapazonā. Jā, tas ir, es domāju, ka tehnoloģijas ir viltīgas ar to, ka, es gribētu teikt, ka mēs esam viltīgi. Nu,
mēs vienmēr atradīsim nepārāk veselīgu veidu, kā mēģināt aizlāpīt to enerģijas trūkumu. Tehnoloģijas vēl viens veids, bet es pieņemu, ka arī agrāk netrūka cigarešu pīpēšana un viss kaut kas tāds, kas arī tika paņemts kā pauze. Šobrīd cilvēki, piemēram, mazāk pīpē. Mm-hmm. Ja? Nu, tagad viņi vairāk skatās ekrānus. Netflixu vai sociālajiem mediju tie būtu tie tipiski. Un tādā ziņā tas pat ir viņš veselīgāk, ja? Jo tas tomēr nav nikotīns. Ja? Bet es gribētu teikt, ka tāda bēgšana, jo kas ir nereti šie ekrāni, tā ir tāda mēģinājums sevi atslēgt. Mm-hmm. Atslēgt no grūtībām, no sāpēm, no noguruma tā skaitā. Lai vienkārši nu, tā kā kaut kur pārslēgtos un no kaut kādiem rūpēm. Ja? Pats pa sevi skatīties ekrānos un Netflixos ir ok. Jautājums, cik lielā apjomā. Un kad? Un kad un uz kā rēķina. Jo mums vajag visu. Mums vajag gan izklaidi, jā, mums vajag tos kino vai tos, nezinu, tās ziņas Facebookā tur paskatīties priecīgi vai nepārāk priecīgi. Nu, mēs to gribam, jā. Bet ir jautājums, vai tas nepaliek pa daudz, vai tas nesāk aizstāt visu, tā skaitā miegu, pauzes, jā, vai mēs neejam tādā autopilotā, kad mēs vienkārši esam atslēgušies no sevis, no savām vajadzībām. Jo var apdulināties ar alkoholu, var apdulināties, nezinu, ar marihuanu, var apdulināties ar sociālajiem tīkliem, var apdulināties ar jebko, ja? Pat grāmatas lasīšana dažkārt var būt neveselīga. Ja? Jautājums, vai es esmu kontaktā ar sevi, ar savām vajadzībām, vai es iedodu sev to, ko man vajag, vai es esmu tāds labs, gādīgs, rūpīgs, nezinu, cilvēks pats pret sevi. Šeit es pavisam drīz tev lūkšu risinājumus, bet man ir baila aizmirst to otru daļu, kas man ļoti interesē izdegšanā. Tu teici, hroniska nespēja tikt galā ar hronisku stresu. Tagad hroniskā stresa daļa mēs izrunājām. Jā. Šobrīd man interesē pastāsti, kā mēs varam ieraudzīt šo te hronisko netikšanu galā. Pēc tā, vai mums paliek labāk vai nepaliek? Man patīk, piemēram, monitorēt, nu, piemēram, tas nav baigi zinātniskais tagad tests, bet es zinu, ka cilvēkiem patīk, un man pašai patīk skatīties dinamikā, kas man ir ar manu spēku izsīkumu, tā kā tie trīs simptomu grupas, man spēku izsīkums, jā, un šajā gadījumā vienam tas izpaudīsies caur, nezinu, miega traucējumiem, vienam caur, nezinu, tādu tiešām ēst gribu vairāk mazāk, vai caur, nezinu, tādu noguruma pakāpi. Katram savu tā galvenā pazīme. Es bieži vienmēru no 0 līdz 10. 0 man nav izsīkuma, 10 man ir maksimālais. Dažreiz cilvēks saka, kā var izsīkumam dot 10 balles, ja jums nepatīk plus 10, dodiet mīnus 10. Ja? Nu, lai vienkārši ir kaut kāda skala. Un tad es mēru šo te savu negatīvo attieksmi, jā, vai aizkaitinamību, vai cinisku attieksmi, vai melnā humora pieaugšanas to temperatūru, jā. Arī no 0 līdz 10, 0 man viskārtībā, 10 es esmu super ciniska un vienkārši augstprātības un negatīvisma kalgals, jā, tāds pūznis vienkārši, kas sprāks nemitīgi. Un mana efektivitāte un tās kritums, 0 nekas man nav nokrities, es esmu super efektīva, 10 ir, ka es vienkārši vispār es nesaprotu, kāpēc man vēl nav no darba atlaidiši. Es ir vienkārši, es nolaidības kalgals. Un tad es sev lieku tās atzīmes, ja? Un es skatos, ja man ir no 0 līdz 3, varbūt vienkārši tā nedēļa, nu kadās, nu neesmu super efektīva tajā brīdī vai spēka pilna, nu viss kaut kas. Ja man ir tur jau no 4 līdz 5, 6, tas tā man aizdomīgi, un ja man sākās no 7, tad es dzirdu tur jau zvana. Un tad es pēc pāris nedēļām atkal to ielieku tās atzīmes un vēl pēc pāris nedēļām. Un tad es skatos, kāda man ir dinamika. Ja man bija tie 3-3-3 un pēc tam palika 2-2-2 un pēc tam nu, tā turās, nu tad es teiktu, ka es esmu bišķi nogurusi, bet varbūt tāds dzīves posms. Bet ja man iet visu laiku uz augšu, tad man steidzami kaut kas ir jādara. Ja? Tad es tiešām hroniski sāku netikt galā ar to, ar ko man ir jātiek ar tiem pienākumiem. Ja? Vienalga tie ir mājas, tie ir darba pienākumi, un tad man kaut kas ar to ir jādara. Un arī, protams, ka izdegšana ir ļoti lielā mērā par to vidi, kur es esmu.
ja tā vide, un ja viņa, ja es saprotu, ja tur ir tie raksturotāji, kad tur ir toksiskas attiecības, tur ir neadekvāta darba slodze, tur ir nepiemērots kontrolas līmenis, tur ir netaisnīgas attiecības, jā, tur ir kaut kādas dubultās grāmatvedības, mīļākie darbinieki, kam ir bonusiņi un tie, kam nekā nav. Ja es saprotu, ka tā vide ir nu, neforša priekš strādāšanas, un es eju, un mēģinu to risināt. Un es mēģinu to vienreiz. Es mēģinu otro reizi. Es runāju ar vadītāju, es runāju, nezinu, ar šo te personālu daļu, ja, vai cilvēku, vai varbūt tā tiešām ir vesela nodeļa. Es runāju ar kolēģiem. Mēs mēģinām kaut ko, kaut kas tur sāk notikt, cit kā, un nekas patiesībā nemainās. Tad tā ir hroniska situācija un kaut kādā ziņā tā nav tikai mana nespēja tikt galā, tā ir šīs vides nespēja mainīties uz to pusi, lai viņa būtu veselīga, draudzīga cilvēkam, ja? Jo tas arī ļoti svarīgs faktors, nu, jo nereti tas fokus kaut kā nobīdās uz to cilvēku, viņam tur ir, nezinu, jāvingro, jājogo, jāpielāgojās, bet nē, arī tai darba vide ir jābūt tā, tādēļ, lai viņa būtu priekš cilvēkiem. Ja viņa nav priekš cilvēkiem, ja viņa ir, nu, es nezinu, priekš robotiem, jā, vai priekš kaut kādiem zvēriem, es nezinu, priekš kā tur, vai kaut kādiem pārcilvēkiem domāta, tad, nu, tad tas nav par manu spēju pielāgoties, tas ir par šo vides neelastību. Un dažkārt ir, man dažreiz saka, jā, bet, nu, varbūt, ja tu esi, ja tu dedz ārā un tā vide ir tāda neforša, tad jāiet prom. Kaut kad varbūt arī ir jāiet prom, bet es vienmēr esmu par to, ka pamēģināt, parisināt, jā, jo varbūt tā vide ir gatava mainīties un mēs varam palikt tur, kur mēs esam un justies labi. Klam arī, bet lai kaut ko risinātu, tam ir vajadzīgi resursi, jā. Un tas cilvēks jau tā ir bez resursiem. Nu, tāpēc es ceru, ka tur nav jau tā galējā tā 10-10-10 stadija, kad tur ir, kad ja mēs jūtam, ka mēs degam ārā, bet, piemēram, tas vēl ir tādā vidējā līmenī, ja tur četrniekus mēs sev esam salikuši, un mēs mēģinam iet un risināt, kamēr nav tie desmitnieki vai astotnieki, tad mēs varam, tad tur vēl ir kaut kāds spēks, vēl ir kaut kāda rezerve, lai to risinātu. Protams, ka ja mēs aizejam, nu, patiesībā tad, kad mums ir tā dziļā izdegšana vai ļoti, ļoti, ļoti plaša, tad, nu, tad patiesībā tas ir līdz cilvēku jau... Ka viņiem ir jāpalīdz, jā? Jāpalīdz, jā. Mm. Jā, ja mēs redzam, ka mūsu kolēģi degārā, nu, tad patiesībā tas ir tikai cilvēcīgi un normāli, ka mēs palīdzam, nu, tā kā to apturēt, un ja mēs redzam, ka tā vide ir toksiska, labi, varbūt uz mums nekliedz, bet tomēr, tas ir svarīgi, ka mēs to risinam, ka vispār kopumā nekliec uz darbiniekiem. Kāpēc par to kliekšanu? Jo manis tas pašais pieminētais Kantara pētījums kaut kad vienreiz bija par problēmām, par kurām visi zina un klusē un nerunā. Tas ir šī te vardarbība darba vietā. Un topā bija kliekšana. Ka aizvien vadītāji kliedz uz saviem darbiniekiem vai šie te, nu, tā kā pieredzējušie darbinieki kliedz uz jaunākiem, ja? Un liekas, nu, kā, nu, nevar būt. Mēs taču esam pieauguši cilvēki 21. Gadsimts, reku mākslīgais intelekts, mums māja roku, ja? Tu visu palīdzēs. A mēs, nu, vieni kliedzam, ja? Jā. Bet tu zini, man liekas, ka tā kliekšana, protams, tas ir briesmīgi, ka cilvēki to dara, bet tas ir vēl briesmīgāk, ka mēs ļaujam. Jā, tāpēc es saku, ka tas arī ir mūsu kā līdzcilvēku atbildība, ja es redzu, ka kliedz, nezinu, uz manu kolēģi pateikt, paga, kas te notiek, ja? Jo tā palīdzība, tā iesaistīšanās no kolēģiem, no varbūt no tiešā vadītāja, vai varbūt no, tieši otrādāk no top managementa, kas saka, pagaidiet, kā jūs te risināt problēmas, kas te pa kliekšanu? Ne, mēs šitā nedaram, ja? Tas var palīdzēt tam cilvēkam, kas deg ārā ieraudzīt cerības stariņu, ka tā vide var mainīties, ka tas nav tā, ka tas notiks bezgalīgi, ja? Jo, ja mēs runājam par tiem izdikšanas veidiem, tad viens no tiem izdikšanas veidiem ir šī te cilvēki, kas ir padevušies. Ja, kuriem nolaidušās rokas, kas ir bezspēcīgi un kas vairs pat neiesaistās tajā darbā, kā es teicu, es nesaprotu, kāpēc man vēl nav izmetuši. Ja? Tāpēc, ka tā vide vienkārši maļ, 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 maļ. Ja?
Jo ir cilvēki, kas, kā es jau teicu, izdeg šādā veidā, ir cilvēki, kas izdeg vienkārši fanātiski pārstrādājoties. Jā, un varbūt... Tie ir visi tie, kas ar savu sirdsdarbu, vai ne? Jā, jā, bet kas ir ambiciozi un tas ir forši un viņi dar labas lietas, bet... Es arī esmu no šitajā riska zonā, bet kas nereti grib riskēt ar savu veselību. Nevis grib, bet neiedomājas, kas ticamākais. Dažreiz iedomājas gan, okay, jā. Tu iedomājies, labi. Jā, bet tik un tā grib to rezultātu, jā, un spiež to gāzi grīdā, vai tas perfekcionisms iekšējais, tā kā prasības pret sevi ir abnormāls, jā. Un ir tie, tā kā, kas izdeg vēl trešā veidā, kas ļoti baidās no stresa. Un mēģina no viņa izvairīties un ieslīgst rutīnā un garlaicībā. Mm-hmm. Un par to arī bieži vien nerunā. Jā, jo mēs esam pieraduši redzēt vai nu tādu, kas ir pārstrādājies līdz tam, ka ir bezsamaņā, vai tie, kurus samaļ tā vide, bet ir tie, kas vienkārši garlaikojās, jo tie talanti, kas ir cilvēka, viņi netiek nu, tādā pozitīvā izmantot mm-hmm. izaicināti. Nu, tā kā cilvēks nejūt, ka viņš pielieto savas spējas, viņš nejūtās savā vietā. Ja? Jā, varbūt viņš visu zina, visu prot, visu māk, bet šī garlaicība, viņa arī ir ārkārtīgi dedzinoša. Un dažkārt cilvēki ļoti salasās psihologu grāmatas par briesmīgo stresu. Nu, tā viss es nestresošu, es arī tā darīju. Tas bija tā mana otrā. Es tagad nestresošu, es teikšu visam, nē, nekādi projekti nebūs, 4 darbi. Un es tik mācos, tik saku to nē. Un kaut kādā mirklē es saprotu, ka es daru kaut kādu minimumu, nu, lai kaut ko sev nopelnītu. Man liek tik garlaicīgi. Un es jūtu, ka es kļūstu ciniska, ka man nemaz nav enerģijas un ka man efektivitāte nu nav tā spožāka. Un es domāju, paga, Marija, kā tas var būt, ka tās ir taču izdegšanas pazīmes, bet es taču nestresoju. Man taču nav lielais stress. Garlaicība ir stress. Ja? Un tāpēc es meklēju to teoriju, pulciņu. Kaut kādu pulciņu ar cilvēkiem, kas arī vēl tā izdeg, un bija priecīgi atrast kaut kādu tādu informāciju, ka sanāk, ka gan tas grāvis ar pārstrādāšanos, gan tas grāvis ar nedastrādāšanu var izdedzināt, gan arī tas, ka es atduros pret tās sistēmas sienu, ja? Un ka es vienkārši bezspēcībā tur pakrītu. Tad, kad man bija saruna ar neiroloģiju dr. Sandru Vestermani, tieši mums viena saruna arī bija par stresu, un es dakterai sāku, nu tādā gadījumā, tad es nedrīkstu tur riskēt, es nedrīkstu, nu lai nebūtu tā stresa, nu, lai es nenomirstu no stresa, viņa saka, zin ko, Laura, ja tev nebūs stresa, tu nomirsti no tā, ka tev nav stresa, tad tu nobeigsies no šādas garlaicības, tas ir tieši tas, ko tu tagad saki, vai ne? Jā, stresa ir iemantojis tādu sliktu slavu, bet ir jāsaprot, ka stresa pats pa sevi objektīvi nav ne slikts, ne labs, jā. Protams, ka ir nu tādas... Īpaši traģiskie notikumi, jā, tas ir kaut kas, bet ja mēs runājam par darba vidi un ikdienu, nu, darba slodze pati pa sevi nav nekāda, jā, viņa nav ne pozitīva, ne negatīva, viņa vienkārši ir jautājums, cik daudz un cik daudz tas ir priekš manis, jā, šajā dzīves posmā, šajos apstākļos, jo varbūt 20 gados man ir viena slodze, piemēram, 40 gados citā, 60 pavisam varbūt savādāks slodzes veids, ne tas, ka man vajag tagad tikai vienu uzdevumu dienā pildīt, nu nē. Nē, tas varbūt abnormāli garlaicīgi, bet ka man ir jāsamēro, jāsalāgo ar savām spējām un vajadzībām, jo pamaz arī nu, tas mums nedar, jā, mums vajag šo te piedzīvot veiksmi. Jo ja mēs garlaikojamies, ja mēs, nu tā kā, ja mums nav tie jēgpilni izaicinājumi, mēs nejūtam to veiksmi, mēs nejūtam panākumus, mums nav kaut kas, kas mūs motivētu, iepriecinātu, nu, un, ja mums nav nekas, kas mūs iepriecina, motivē, izklausās diezgan nomācoši. Jā, un tas prasa resursus tā dzīvot, tas dedzina mūsu resursus turpināt sadzīvot ar šādu garlaicību. Jā, es arī grāmatā aprakstīju, es tagad varbūt nenocitēšu precīzi, jo viss piemirstās tās detaļas, bet tā ideja ir tāda, ka bija eksperiments ar garlaicību, ka cilvēkiem vienkārši nu, vajadzēja neskatoties ne viedierīcēs, ne kamā, nu kaut kādu laiku pasēdēt, ja tur neko nedarīt, kā agrāk rindās tas bija, ja. Un pat 15 minūtes daudziem bija šausmīgi grūti, un tad tajā eksperimentā bija iespēja sev iesist strāvu.
nu, tiešām bija cilvēki, kas sev sita. Izklaidējās nepajūkam. Jā, pat ja tev ir sāpīgi un nepatīk, bet tas vismaz nav garlaicīgi. Nu, tad var saprast, ka tas ir traki, pirms mums izturēt garlaicību. Jā. Kad tas prasa resursus, jā, mēs labāk, tad tie cilvēki izvēlējās labāk sāpes nekā garlaicību. Marī, iedod lūdzu mums, pirms mēs pāriem pie nākamās tēmas, jo es ļoti gribu iet par dziļajām pārliecībām vēl runāt, bet tu stāstīji par šo te novērošanu dinamikā. Tad ir kaut kādi konkrēti marķieri, ko tu piedāvāji uzlikt uz pētīšanas sevī, tad tu piedāvāji, cik es esmu cīniska, tu piedāvāji, ko tu vēl piedāvāji? Cik es esmu izsīkusi. Cik es esmu, cik vai man ir spēka vai nav, bet man liekas, ka līdz šim es neesmu dzirdējusi, ka kāds būtu iedomājies uzlikt cinismu tur, un es tagad domāju par visu savu draugu loku, man ir superīgākie draugi. Bet es zinu, ir tāda perioda, kur es domāju, bet es nevaru vairs izturēt tā cilvēka, tā kā melns humors un tā, bet paliek jau neomalīgi šeit. Un tas ir kaut kas, ko noteikti man arī ir jāuzliek uz radara, jo pēc tā es varu pateikt, ka es esmu palikusi nejauka. Tad cinisms, cik ir iekšējie resursi, kas ir vēl pie tiem marķieriem? Ko... Efektivitāte. Vai man... trūkums tās drīzāk. Mm-hmm. Labi, kas vēl? Es domāju, šīs trīs lietas – cinisms, spēku izsīkums, ja, un efektivitāte, cik produktīvi jā, es esmu jā, pēc manām domām, cik man prasa laiku un enerģiju izdarīt vienu un to vai pašu lietu. Vai cik daudz kļūdu es pieļauju, vai cik es aizmāršīgi kļūstu, jo man, piemēram, ir aizmāršība, tad, nu, tā kā tāda, ka es reāli aizmirstu svarīgas lietas. Un es kaut kad arī, kad lasītu nesen lekciju, cilvēkiem stāstīju piemēru, un tad visi smējās un arī atpazina sevi. Man bija tā, kad es ilgu laiku strādāju arī, piemēram, krīžu centrā Skalbes, ja, gan kā psihologs, gan kā padomas priekšsēdātājs, un ja tu esi tā kā nevalstiskas organizācijas tā kā šajā te... Vadībā, nu tā tev viss kaut kā tur pienākumi. Un arī man bija gadījums, kad es priecīgi eju mājās, un agrāk Skalbes bija tur vecrīgā, es tur jau vecrīgā, tūlīt es iešu vai kādā veikaliņā, tur man zvana sekretāra, saka, Marija, kur tu esi? Es saku, es te eju uz mājām, viņa saka, Jā, bet tu esi sasaukusi sapulsi pati, kur tu esi, jā, visi gaida, es pat nevaru nosačkot, jo esmu sasaukusi viņu, jā. Vai vienreiz man bija tā, ka es, nu, tā kā nepamanīju vai pat nepareizi pierakstīju vai nepareizi nokomunicēju cilvēkiem, kad ir viņu laiks, kad atnāk uz konsultāciju, un tas ir traki, jā, mēs tur pēc tam izdomājam, kā to visu samanidžēt, bet jā, man sākās šitas tekais svarīgas, ne, jo nesvarīgas lietas mēs... Kur tu atslēgas noliki, ir okay. Jā, tas izmirst, ir, bet ja šitādas būtiskas lietas, tad tas arī ir, priekš manis šis ir efektivitātes kritums. Jā. Super, paldies. Un tad, cik ilgu periodu tu, teiksim, saviem klientiem iesaki novērot to, un cik reizes dienā vai cik, nu, kā, cik regulāri un cik garš ir tas periods? Var ņemt priekš slinkiem cilvēkiem, es jokoju, es par slinkumu nepazīstu, es nezinu tādu, nereiz neesmu satikusi slinkumu, es varu pilnīgi derēt. Tā kā, ja kāds saka, ka viņš ir slinks un redzēja slinku, viņa... Tā būs uz nākošā saruna ar te cilvēki jaudā. Un tā kā, ja jums liekas, ka situācija vēl nav baigi smagā, tad es piesaku tā. To, ko es teicu, tās 10 balles saliktām trim pazīmēm, vienu nedēļu, tad pēc divām nedēļām un tad vēl pēc divām nedēļām. Tātad, un vienu nedēļu 7 dienas? Nē, vienkārši. Šodien, pirmdienā, piemēram, pēc divām nedēļām, pirmdienā, vēl pēc divām nedēļām, pirmdienā. Ah. Tāds var būt mērījums tāds. Diezgan... Un vienu reizi es ieliku šo nedēļu un tad pēc nedēļas. Jā, labi, jā, tādu var. Ja jūs jūtat, ka patiesībā tur situācija jau ir smagāka, tad var, nu tā kā tādu vingrinājumu, es viņu arī aprakstu grāmatā, man patīk, es esmu to darījusi, man ir tāds plānotais, tāds old school, kur ir, nu tā kā vienkārši rakstē roku un tur pa stundām. Un es esmu rakstījusi katru dienu, piemēram, divas nedēļas pa stundām enerģijas līmeni, vienkārši tikai enerģijas līmeni sev. Un tad es liku skalu no -10 līdz +10. Un katru stundu vienkārši ietiksēju cipariņu, ietiksēju cipariņu. Man tas ļoti palīdzēja pamanīt, ka man uz trešdienu ir mīnusos.
Un kad ceturtdienu es sāku no nulis vai no mīnus viena, un tad es sapratu, stop, man trešdienas vakars ir mazā piekdiena, ne, bet nu tā kā, ka man tur jāliek kaut kāda atpūta. Un es kaut kādu ilgu laiku arī liku tur, piemēram, rezervēju pirtiņu, ja, un tur gāju ar ģimeni, visi kopā mēs trešdienas vakaros gājām, jo man vajadzēja kaut kā atgūties. Vai arī es pamanīju, ja man ir sestdienās mācības, ja, jo bieži vien psihologiem ir tāds ceturtdien, piekdien, sestdien. Mm? Un tad tev paliek tikai svētdiena, un tad tu pirmdien tev ir jāstartē tā, it kā viss ir kārtība. Es pamanīju, ka kaut kādā vecuma posmā es nevaru. Vai nu man tad jāņem kāpēc dziesmu svētkiem brīvu pirmdiena? Jā, un vienkārši nu, ir jācīst sev, ka es nevaru bez divām brīvdienām. Vai nu es sestdienās nemācos vai nestrādāju, vai tas ir kaut kāds liels izņēmums. Ja? Nu, man palīdzē šī te metode, ka es plānotāju to enerģijas līmeni, nu tā kārtīgi mērīju katru stundu nedēļu vai divas nedēļas. Mm-hmm. Un pēc cik ilga laika tad to atkārtot atkal? Tad, ja, tad tu teici, ja mans līmenis, teiksim, ka es jūtos tīri, ok, ir uz trīs apmēram, ja, kad nu, nav tik slikti, tad es to daru ik pa divām nedēļām vienā dienā. Ja cilvēkam ir, kā tu teici, no 4 līdz 6, tad cik bieži viņš varētu to darīt? Es domāju, ka mēs varam pie tiem cipariem tik ļoti neturēties, ka ja jums ir sajūta, ka jūs gribat tā precīzāk pamērīt, tad rakstiet katru stundu. Mm-hmm. Ja jums ir sajūta, ka nu, jums vienkārši ir interesanti, kas tur notiek, tad var arī reiz divās nedēļās. Man likās, ka ja mēs sāksim tagad pēc tam pie tiem cipariem, tad, nu, tad mēs paliksim tādies trauksmaini saistībā ar cipariem, bet mums nevajag. Jā. Man liekas, ka vēl viens tāds palīdzošs rīks ir šīs te viedierīces, kas parāda uz dažādiem nu, bioloģiskiem cilvēka rādītājiem kaut kādiem. Nu, teiksim, ir tas aura ring, ir dažādas šīs te aproces, kas arī var parādīt, nu, teiksim, kā cilvēks guļ vai vēl kaut ko, bet to ir iespējams, nu, kādam ir vieglāk tieši šādu te feedbacku, nu, atgrieznisko saiti iztulkot un rīkoties, un kādam tieši tas atkal ir grūtāk, viņam ir vieglāk savā kladē paskatīties. Jā, jo, piemēram, ja esmu ļoti priecīga, man arī rāda, ka man ir milzīgs stress. nu, jā, tur ir tad jāsaprot, ka, nu, tā kā jāprot nolasīt, kas tad tur ir noticies, jā, jo jebkuru tur, šo, nezinu, ādas stāvokļa izmaiņas vai sirdarbības izmaiņas, viņas jau varbūt arī pie pozitīvā stresa, esmu, nezinu, traki iemīlēsies, skrien uz randiņu, a man tik rāda stresu, elpojiet. Es negribu elpot, es gribu šito sajūtu, jā. Un tad viedīrīce lido pa gaisu. Tāpēc, jā, tur ir jāsaprot, kas ir tas konteksts. Man tās īrijas ļoti patīk, piemēram, kustēšanās monitorēšanā. Tas ir ļoti svarīgi, jo mēs sevi ļoti mānam, ka mēs taču kustējāmies. Mm. Mm-hmm. 233 soļi, jā, līdz leduskapim atpakaļ, jā. Tu laikam novēro, ko es daru mājās, es tā jūtu. Nu jā, ka tad tas gan man patīk, ka viņas ir. Bet, protams, ka ja jums ir mazi bērni un jums ir rati un jums ir uzlikta ierīce un viņi jums nerādīs, ka jūs staigājat, ja, tad ir jādomā par, nezinu, telefonu soļu skaitītē mm-hmm. vai kaut ko tādu. Mm-hmm. Atkal, nu, tās lietas ir jāpielāgo. Vēl ko es iesaku, kā mēs varam monitorēt, kas ar mums notiek tiem, kas atpazīst sevi tajā stāstā par tādiem fanātiskiem strādniekiem, strādājošiem. Es, piemēram, vienkārši es, nu, tā kā mēģināju godīgi sev atzīties, cik man ir daudz laika atpūtai. Mm-hmm. Nevis, ko esmu iedomājusies, ka man ir, bet es atkal ņēmu to savu plānotāju un krāsoju dažādās krāsiņās, cik man ir darba krāsa mm-hmm. un cik man ir atpūtas. Un var minēt trīs reizes, kura krāsa bija dominējoša, ja? Tajā brīdī, kad es tuvojos izdikšanai. Protams, ka visu laiku bija darba vai mācību, ja? Jo mācības es arī pieskaitu pie darba. Bet, protams. Vai gatavošanās, jo man ir specifiski, man ir vēl gatavošanās, ir profesijas, kur jāgatavojas, nu, piemēram, lekcijām, ja? Vai tikšanās ar cilvēku konsultāciju, tas arī ir darbs, ja? Vai skolotājiem, ja? Skolotājiem vispār tur, tas ir tur visu laiku, ja tu uzskaiti, tad tu redzi, cik tur patiesībā ir tās stundas, ja? Tāpēc tas arī ieskaitās darbā. Un atpūtu, es šeit domāju, dažreiz ir svarīgi paņemt dažādas krāsas pasīvai un aktīvai atpūtai. Aha. Pasīvai miegam, jā, tur piemēram kaut kādām tādām lietām, un aktīva, nezinu, tāpat ir staigāšana, soļošana, jā, un tādas lietas, došanās uz varbūt kādu izklaides pasākumu, jā, un tad mēs redzam.
Un, tad mums ir jāizdara pareizie secinājumi. Un tad ir tikai jārīkojas. Tas ir elementāri. Jā, tā jau tā vieglākā jau daļa, ko tu mums atstāji. Un tāds bišķiņ jociņš mums sanāk. Jā, tāds ļoti melns. Marī, man ir bijušas situācijas, kur man zvana lielu gan uzņēmumu, gan kolektīvu vadītāji, vai tā būtu personāla daļa, vai tie būtu jau paši vadītāji. Un viņi ir noraizējušies par savu darbinieku izdegšanu. Un es dažus no šiem cilvēkiem zinu, dažus nezinu, bet teiksim, es zinu, ka tie nav cilvēki, kas vai melotu vai kā. Un viņi saka, ka mums cilvēki ir ļoti tuvi izdegšanai. Daudzi ir arī, vai ne daudzi, bet kaut kāda daļa ir izdeguši. Un mēs no savas puses daram visu, lai viņi nebūtu izdeguši tik, cik mēs varam. Bet, piemēram, šiem cilvēkiem tipiski mēdz būt mazi bērni, vai viņiem ir kaut kādi sarežģījumi ģimenes dzīvē, varbūt kāds ir slims, vēl kāds paņēmuši kredītus, būvē mājas, viņi varbūt vēl, vai kaut ko citu tur būvē, viņi uzņemās vēl kaut kādus citus ārpusdarba projektus, un, viņi saka, un tie vadītāji, viņi saka tā, zin, kur ir problēma viņiem, tiem vadītājiem, viņi saka, mēs dabonam par īkli no tiem darbiniekiem, ka viņu izdegšana ir dēļ mums, bet mūsu darbs ir izdarāms tajās stundās. Mēs neprasam tiem cilvēkiem nākt uz darbu vēlāk vai vēl. Viņi netiek galā ar to savu nu, darbu, kas viņiem būtu izdarāms, jo viņiem resursi ir ļoti zemi, līdz ar to viņiem produktivitāte krītās, tad viņi to darbu arī, kā tu teici, ņem uz mājām, cenšās izdarīt tajā laikā. Un šie kolektīvu vadītāji, viņi tā arī saka, mēs meklējam vēl speciālus iesaki mums vēl kādu, vai tu mums vari varbūt kaut ko novadīt, nu vienalga, lai mēs varam palīdzēt tiem cilvēkiem saprast, ka viņiem ir par sevi jārūpējās. Jo mēs no savas puses darām, bet viss, ko mēs dabonam pretī, ir, ka mūs apvaino, ka mēs jūsu dēļ izdeguši, lai gan mēs skaidri zinām, ka, nu, teiksim, viņi saka, bieži vien vadītāji jau savā, teiksim, kaut kādā vidējā līmenī, bieži vien, nu, kas ir tie cilvēki, kas kļūst par vadītājiem, kam ir lielāka tāda sevis pārvaldīšanas spēja, viņi nonāk līdz kaut kādam šim te kliņķim, saprot, ka bez rūpēm par sevi neies krastā, līdz ar to viņi jau kļūst prasmīgāki, un viņi spēj par sevi parūpēties, bet, teiksim, tāds, ir tāds kaut kāds cilvēku darbinieku līmenis, kuri vēl tur nav, un tad tas, ko cilvēks dara, viņš varbūt izdeg ārpus savas darba vietas, jeb kaut vai daļēji izdeg ārpus savas darba vietas, un arī varbūt darba vietā viņš izdeg nevis tāpēc, ka kāds pret viņu būtu ļauns, bet tāpēc, ka viņš pats nenovelk robežas, viņš pats nepasaka stop, viņš pats nepasaka, es vairs nevaru, viņš pats laicīgi nemeklē šos risinājumus, bet tad atrod kā grēkāzi, nu, tas ir tas tipiskākais, ja ka izdegšana ir redz, parasti profesionālā, tad es vainošu savu darba vietu, nevis es paskatīšos, ka varbūt man tā izdegšana tomēr ir saistīta ar to, ko es ar saviem resursiem daru citā laikā. Un to arī sacīja, ka šīs te iekšējās dziļās pārliecības varbūt saistīts ar mūsu izdegšanu, tad es tev neuzdodu šobrīd nekādu konkrētu jautājumu, es tev tikai izteicu ļoti lielu sāpi no patiešām labiem vadītājiem, labiem uzņēmumiem, kas grib, lai ar viņu darbiniekiem viss ir kārtībā, jo viņi negrib meklēt citus darbiniekus, viņi grib, lai pie viņiem šie cilvēki turpina strādāt, un viņi neredz, kā viņi var palīdzēt tiem cilvēkiem. Un bieži vien viņi saka, nu, mēs paņemam šādu speciālistu, mums bija tādas apmācības, mums bija tāds treniņš, bet nu reāli, un tie ir labi speciālisti, viņi man ka pasaka, kas tie ir pa speciālistiem, es tiešām saku, jā, nu tie ir forši cilvēki, tur vajadzētu būt rezultātam, bet nu īsti nav. Jā, protams, ka var būt lieliski vadītāji, kas saprot, ka izdegšana ir neizdevīga ne cilvēkam, ne organizācijai, ja, ka tas dārgi maksā abām pusēm, cilvēkam tas maksā veselību, a organizācija tas ir milzīgi finansiāli zaudējumi. Jā, un pēc tam vadītāja veselība, jo jā. Viņiem jau tas ir jāstrebi beigās. Jā, tā var gadīties, kad mēs esam, nu, tā kā kaut kādā ziņā ievainojami pret izdegšanu, jo, nu, tā kā mūsos patiešām var būt šī te, nu, tā kā vainu pārliecība par to, kā ir jādzīvo dzīve, vai kādi mēs esam, vai kā ir jāstrādā, kā, un nereti tās ir, ja viņas ir dziļas pārliecības, mēs bieži vien par viņām neesam tādi modri, mēs viņas neatpazīstam, jo var būt, ka mēs uzaugām vidē, kur, nu,
ja tu nestrādāji nemitīgi, tad tu biji tas slavenais sliņķis, ja? Tevi nepieņem, tevi atgrūda, tev tu reāli nesaņēmi nekādu pozitīvu atgriezisko saiti no saviem tuviniekiem. Un tas, ko tu esi iemācījies, ka dzīvē ir nemitīgi jāstrādā, ja? Lai tevi vispār pamanītu, lai tevi mīlētu, ja? Un ka kopumā tu neesi mīlams cilvēks tā pats pa sevi. Ja? Tikai nopelnīt jā, arī, arī mīlestību ir jānopelna. Ja? Vai nereti, ka tu esi nekas, ja tu neesi perfekts. Ja? Ka tev jābūt visam ideāli. Ja? Un, diemžēl, tas bieži vien sākās arī ar skolas gaitām, ar atzīmēm, ar tādu neprasmīgu atzīmi komunicēšanu vai vecāku vai skolotāju reakciju uz tām atzīmēm vai uz to sniegumu. Un tas, kas notiek, ka, tā kā tas, ko mēs varam izdarīt paši ar sevi, mēs varam ielikt tādā, teiksim, tā nemitīgā vāveres ritenī, jo tas cilvēks, tas toksiskais vadītājs izrādās ir mūsu galvā. Ja? Jo vienmēr ir jautājums, kas ir vadītājs mūsu galvā. Mūsu iekšā pasaule ir diezgan sarežģīta. Ja? No vienas puses tur ir emocijas, no otras puses tur ir vajadzības ja, kaut kādas. Tur ir visādas domas. Ja? Un tas, kā es to mēģinu izprast un kādu to sistēmu uzbūvēt, lai saprastu, ka no vienas puses mums ir tās emocijas un vajadzības, no otras puses ir tas, kā mēs uz to reaģējam. Jā, kas ir tas vadītājs? Jā, man vajag atpūtu. Ja? Nu, tagad mēs visu laiku par to runājam. Ja? Tāda saprotama vajadzība. Vai es esmu nogurusi, es esmu bēdīga. Ja? Man ir kaut kāda bēdīga emocija, es esmu nogurusi fiziski un man vajag atpūtu. Tālāk ir jautājums, kad tas nonāk līdz manam šim te domāšanas līmenim, kā es uz to reaģēšu? Kādi šie scenāriji reakciju manī ir atstrādāti, ielikti no manas dzīves? Kas ir bijuši tie pieaugušie, kā viņi reaģēja? Ja man bija apkārt bērnībā pieaugušie, kas teica uz manu nogurumu, ka Marija, nu esi atpūties, mīļais cilvēks, taču aizie pagūt. Nu, bet protams. Vai aizie padzeries, pasēd, neko nedari. Ja? Tad tas, ko es arī sev teikšu, Marija, nu, taču aizēja atvaļinājumā, ja? Nu, taču vienreiz aizēja atpūties. Ja man apkārt ir bijuši cilvēki, kas ir teikuši, nu, tā kā, saņemies, lupata, ej un dari, ko tu pieaugušo cilvēku dzīvē darīs, uz priekšu. Vai arī paši tie cilvēki tā ir dzīvojuši, varbūt viņi man ir teikuši, aizēja atpūties, bērniņi, paši sevi močīšu uz priekšu, un mēs redzējam, aha, kad tu izauc, tu vairs nevari atpūsties. Vai, ja vecāki tā dara, tad tas ir pareizi. Ja, ja mēs jau baigi to visu uzsūcam. Vai arī mēs mūsu skolotāji, audzinātāji, ja tur ir kaudzēm, tantes, onkuļi, mums ļoti daudz pieaugušie ir bijuši. Mēs no visiem visu to esam sagrābušies. Ja tas procentuāli cilvēku skaits bija veselīgi, kas veselīgi attiecās pret savu veselību, tad arī mums visticamākais būs šis ieraksts. Ja mums pārsvarā nebija tādu cilvēku, vai tie bija cilvēki, kas patiešām neganti reaģēja uz mūsu vajadzībām, tad arī mēs paši sev teiksim, un mūsu tas iekšējais kritiķis, viņš no mums pieprasīs un nemitīgi visu nosodīs, ko mēs izdarīt. Tātad divi procesi, ej un dari, tik un tā nebūs labi. Ja, un tas būs visu laiku. Ja pat ja mēs iesim atpūsties, arī atpūta būs nekvalitatīva. Tu esi pārāk pārgurusi, tu tagad nepareizi atpūties, ja? Un mēs visu laiku to komentēsim, ja? Tev tagad ir jāaiziet uz jogu, tev nav laika iet uz jogu, nu tad kā tad tu atpūtīsies tā vienkārši tāpat, ja? Vai tev taču arī mājas darbi jāizdara vēl. Un tā tālāk, mums būs nemitīga savu vajadzību tāda sabotēšana, ja? Un tīpaši atpūtas vajadzību, ja? Un tad ir tā saspēle tām pārliecībām, ka mēs saprotam, ka tas iekšējais spiediens ir šausmīgi milzīgs pašiem uz sevi. Un tas, kas sāk notikt, mēs sākam aizsargāties paši no sevis. Kā tas izpaužās? Un piemēram, tas pats perfekcionisms. Tas ir nereti mēģinājums atbilst savām nerealistiskām prasībām. Savam nerealistiskam skatījumam uz sevi, nemitīgai savai kritikai. Tas ir mēģinājums izvairīties no pašnosodījuma. It kā mums liekas, ka mēs gribam, lai mums citi nenosoda. Jā, tāpēc es gribu to perfekti izdarīt. Bet realitātē jau man bubina tā.
tā balstiņa iekšā. Ja? Vai, piemēram, atlikšana vai prokrastinēšana, ja tagad tas modernais vārds, tas nereti ir bailes no paša nosodījuma. Tādas neapzinātas. Un mēs nu, tā kā, izvairamies darīt kaut kādas lietas, ja mēs saprotam, ka mums uzreiz nesanāks smuki un forši. Ja? Un tad mēs atliekam un atliekam un atliekam un tad tik un tā saņemam savu kritikas devu. Ja? Vai, piemēram, nu, tā kā izvairīšanās vispār kaut ko just. Ja es sajutīšu, tad es sevi nosodīšu par to bezspēcību. Kā es varbūt, ja tīpaši man klienti, kas ir vīrieši, atzīstās tajā, ka nu, bezspēcību mēs nedrīkstam just. Ja? Tas, šis nav mūsu lauciņš, ja? Marija, tu ko? Ja? Un tāpēc es vienkārši visu laiku sevi izslēdzu. Un izvairīšanās varbūt arī caur, kā mēs teicām, kaut kādu aprēvināšanos. Vai arī es tik ļoti sevi nomoku ar savām paškritikas lietām, ka es padodos un izdomāju, ka varbūt tiešām es esmu slikts cilvēks. Varbūt tiešām man nav neuz ko jāpretendē. Un arī tā sliktā attieksme no citiem cilvēkiem, nu, tad viņa ir pieļaujama. Ja jau esmu, ja es pati sev nu, tā kā ieskaidroju, ka es esmu slikta, jā, un tā ir mana, piemēram, pamata pārliecība. Vai es esmu kaut kā defektīva, ka man, nu, kaut kas man nav kārtībā kopumā. Un tāpēc, ja mani visi kritizē nemitīgi un saka man kaut kādas sliktas lietas, Bet es tāda esmu, ja? Un tāpēc es arī bieži vien nestāšos arī citiem cilvēkiem nu, tā kā pretī un nesargāšu sevi, jo es pati sev, nu, tā kā, pat no sevis nevaru sevi pasargāt. Ja? Bet, protams, tagad bišķiņ pesimistiski skan, mūsos ir arī tā daļa, kas ir veselīgais pieaugušais. Ja? Tā daļa, kas ietver sevi rūpes, gādību, atbalstu, tas ir no vienas puses, un otrs puses racionālu problēmu risināšanu. Principā ar šo komplektu pilnībā pietiek, lai būtu atbildīgam cilvēkam gan darbā, gan mājās. Tā kritika ir tāda, tas ir tāds lieks veidojums, bieži vien, kas mums tā kā uzaug gadiem ejot. Mari, cilvēks var izmērīt savu enerģijas līmeni, plus mīnus. Var tīri okay, pateikt, cik es esmu tur ciniska melnais humors, produktivitāte, efektivitāte, ar vēl kaut cik var. Bet es tagad domāju, cik grūti ir noķert sevi pie šīs te iekšējās negatīvās vides, tieši iekšējās negatīvās vides. Jo reizēm jau ir tā, ka tās domas nav tā, ka es sev pie galvā teiktu, nu tu muļķi vai tu stulbene. Bet vienkārši es varu izjust kaut kādu neapmierinātību ar sevi atkal. Un viņa nenoformulējās tādās domās, ā, tu esi pēdējā tur lūzere vai tu esi slikta vai vēl kaut kas. Viņa tā kā, tas ir tā kā tā kūdra, kas zem zemes deg. Nu, tas nav tā, ka mēs redzam to uguni. Mēs jūt kaut kas nav riktīgi, bet nevar noķert to vietu. Un tad pat mēdz būt tā, ka, teiksim, ka mēs to atbildību pārliekam uz apkārtējiem. Ko tu man te kritizē? Lai gan tas cilvēks pateica kaut kādu vispār minimālu lietu, kas, ja es būtu labā resursu stāvoklī, varbūt man tas vispārībā neuztrauktu. Kādi ir tavi ieteikumi, kā tu teici, lai mēs varētu novērst izdegšanu, nenonākt līdz izdegšanai, mums ir ļoti sevi jāapzinās, tu iespējams lietoji citus vārdus. Ja, tā kā, jā, bet šis labs vārds, jā. Ja, tā kā to attīstīt, ja lielāko daļu no mums tiešām šeit postpadomju telpā nemācīja sajust sevi, bet mums bija jābūt uzmanīgiem uz to, ko visiem pārējiem vajag. Un ir tīpaši sievietēm, un es teikšu arī tiem, kas ir tie saucamie krietnie vīrieši, ļoti bieži arī, ja, kam vajadzēja saprast, vai nu tur tētis tur būs neapmierināts ar kaut ko, vai mātei kaut kas nederēs, vai arī tiem, nezinu, skolotājiem, treneriem būs. Kā mēs vispār varam attīstīt šo te spēju sevi sajust un vēl sevi saprast un tad vēl rīkoties? Jā, tas ir garš process. Tas ir sarežģīti, jā, un man liekas, ka te godīgi tas sev ir jāatzīst. Un nevajag nerealistiskas prasības arī šeit izvirzīt, ka man tagad pusstundā ir sevi jāsaprot un tā kā jāuzķūnē kaut kādā veidā. Nu, tas tā nenotiek, jā. Ka man patīk tāds izteiciens, ka tas, kas mums traucē, tas mums palīdzēs.
Nu, lūdzu. Ja es esmu neapmierināta ar sevi, tad man ir jāpaskatās, kas tur ir. Jo neapmierinājums, jā, tā ir tāda kā emocija, jā. Bet ja tur kaut kas grūst, nu tad paskatamies, kas tad ir, kāds domu pavadījums, kāds kurs tur dzied, kādu dziesmu. Un tur visticamākais nebūs skaista dziesma. Un ja es tā kā apsēžu un saku, ok, par ko es esmu neapmierināta? Par to, ka es neesmu izdarījis to un to un to. Par to, ka es neesmu tur no šodienas 30 darbu saraksta izdarījusi 4. Pārējais izdarīja, bet tās 4 arī ir svarīgas. Ok, dažreiz cilvēkiem pat ir svarīgi to pierakstīt. Ot to, kas tur skan, jā, vai slikti skan, jā, tā kā pagriez skaļāk. Un kad mēs to esam pierakstījuši, tad tālāk mēs bišķiņ tā kā objektīvāk varam uz to skatīties. Skatīties tā kā, ok, ja es būtu labs mentors, ja es būtu labs vadītājs, ja es būtu sev draugs, kā es uz šo reaģētu? Un tad bieži vien tā atbilde ir, tas ir pupu mīzes. Tu izdarīji no 38 lietu saraksta 34. Nu, tu jau tagad runā par tādiem ļoti produktīviem cilvēkiem. Es vienkārši iedomājos par tiem, kas ir manā lokā. Viena no 20, kas saka, ja? Nē, es atvainojos. Man bija 5, bet es pat ar vienu netieku galā. Īpaši mazo bērnu vecāki. Ok, tev bija 5, bet tad ir jāpaskatās, kuras nav ierakstītas, bet tu tās izdarīji. Jā. Jo mūsu iekšējais kritiķis mēdz mānīties un rādīt tikai to, kas nav izdarīts. Jā? Izrādās, ka tu visu dienu pieskatīji bērnu. Ok, un kas tajā ietilps? Un tur izrādās saraksts ar 20 lietām. Un tad, jā, tu esi to izdarījis. Un varbūt, ja pat tu to vienu neesi izdarījis līdz galam, bet tu esi izdarījis kaut kādu daļu. Un tas varbūt ir pilnīgi pietiekami. Jā, varbūt tā viena bija tik milzīga, ko tur gadā nevar izdarīt. Nu jā, vai piemēram grāmatu rakstīšana, jā, tas nav tā, ka es apsēdos un uzrakstīju. Kāpēc es šodien neuzrakstīju grāmatu? Nu, neiespējami, jā. Vai arī, ja man ir depresija, piemēram, fonā, tas, ka es izdarīju puslietu, tas iespējams ir milzīgs izrāviens, jo, nezinu, 3 dienas atpakaļ es vispār nevarēju pakustēties. Jā, ja tas, kad arī cilvēks, es nezinu, tu saki, vai tā ir vai nav, bet varbūt cilvēkam bija 5 lietas, viņš tiešām 5 neizdarīja, viņš tur bezspēkā gulē, bet tas ir viss, ko viņš ir spējīgs, jo viņam nav resursu, viņam ķermenim ir jāatjaunojās. Tieši tā, un varbūt tas bija ļoti labi, ka viņš atjaunojās, ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi kultivēt to iekšējo veselīgo daļu, kas pat tiešām ar rūpēm un tādu siltumu izturās. Kā tiešām kā pret draugu, kā pret jauku un foršu cilvēku. Un nereti cilvēkiem ir jāiekāp un jāiztēlojas tā kā no malas gandrīz, vai tāpēc, ka par sevi ir grūti šitā padomāt. Un ja mēs tā kā, ja mūsu draudzene kaut ko pastāstītu tādu un pateiktu, ka viņi ir izdarījusi tikai to, ka viņi ir, nezinu, izmazgājusi bērnu veļu, pabarojusi, tur pieskatījusi, izvedusi ārā, nolikusi gulēt, un tad no tā raksta, kas bija jāuzraksta, uzrakstīja tikai pusi. Nu, ko mēs teiktu? Mēs visi teiktu, ka tu esi malacīti, ka tu visu galvenās lietas esi izdarīts un vēl rakstam pieķērusies, ko vēl vairāk, ja? Vai ja vajag vēl vairāk izdarīt, tad kā es tev varu palīdzēt vai kur mēs varam meklēt palīdzību, jo tas nav viena cilvēka līmenis izdarīt šo te kvalitatīvi šo darbu apjomu, kas mums var palīdzēt, jo ja es ņemu, ja ir situācijas, ka ir jāizdara daudz lietu, nu tā ir, ja, bet tad jautājums, kur ir tās palīdzīgās rokas, ja tie ir tuvinieki, tie ir draugi, tie ir nepazīstami cilvēki, tā ir aukli, tas ir kas, vai arī darba vietā, ja man ir milzīgs darba apjoms, kuram es varu deliģēt, kuram es varu palūgt palīdzību, kuru darbu es varu patiešām saskaņot ar vadību atlikt, lai tās lietas, kas ir steidzamās izdarīt, ja? Ko mēs varam optimizēt. Tādi tad ir jautājumi jāuzdod, ja tiešām tur kaut kas dēk, ja? Kaut kādas tādā ziņā pozitīvi, nu, nevis izdikšanas ziņā, bet termiņu ziņā. Ja? Tāpēc tā laipnība pret sevi, ir ļoti, ļoti būtisks moments, jo mūsu iekšējais kritiķis vienmēr ir nelaipns, un ja mēs jūtam, ka mūsu galvā vada nelaipnība,
tāda neiejūtība, tad tur nekas īsti labs nesanāks. Tas nozīmē, ka mēs maksāsim ar savu veselību virzoties. Nu, tā kā ar vienu dzīves sfēru samaksāsim par otras dzīves sfēras izdošanos. Nu, tas tā īsti nestrādā. Ja? Tad sanāks, ka mēs nonāksim varbūt pie labas karjeras, pie brīnišķīgas, nezinu, darba vietas, un mums nebūs resursa tur būt. Ja, mums nebūs ne prieka, nekā, tad jautājums priekš, kam mēs to, uz to virzījāmies. Ja. Šī, man liekas, ir tāds grūts izaicinājums arī kolektīvos, jo gana daudz ir to ļoti labo darbinieku, kas bieži vien arī dara vairāk kā viena cilvēka darbu, trīs un četru cilvēku darbu, un nav tā, ka viņiem kāds tos darbus saliktu ar varu. Ja tu neņems, mēs tev atlaidīsim. Bet tā kā viņiem liek, viņi ņem. Un tad tā kā no viņiem pat ir grūti paņemt nost. Atceros, man savu laiku tā bija, kad man darbvietā bija cilvēki, kas darīja jau pāri saviem spēkiem, bet viņi arī neko negribēja atdot no tā, ko viņi dara. It īpaši, ja, protams, tas ir saistīts ar naudas pelnīšanu, tad tas ir vēl trakāk, ja ir bonus sistēma šādi iekārtota. Un tad tas... Vadītājs tā kā, nu, labprāt gribētu kaut ko tur palīdzēt, bet bieži vien vadītājiem pašam darba ir tik daudz, ka viņš vēl nevar skatīties, nu, cik tad tev ir tā slodze, ja? Vai, ja tev neder, tad tu saki man, tad mēs kaut ko risināsim, kaut ko darīsim. Un tad šie te cilvēki, kas ir tik daudz paņēmuši, mēs jau no malas nezinām, ka viņiem iekšā tur viņus izdzen tas iekšējais briesmonis, kas no viņiem visu laiku paģēra. Un tad es saku, nē, man viss ir labi, nē, nu, es tur padzeršu kafiju, gan jau es tur tikšu galā vai ne, vai es tur, nu, es izgulēšos, tad es tur izdarīšu. Līdz ar to šādiem cilvēkiem neizdegt, pat nevar palīdzēt neizdegt. Jā, es domāju, ka te mēs atgriežamies pie tās sarunas arī, ja cilvēks, nu tā kā tas, ko tu pirms tam teici, ko darīt vadītājiem, ja viņš mēģina uzrunāt, cilvēks atsakās vai saka, jūs esat vainīgi. Nu, es domāju, ka mēs atgriežamies pie tā, kā mēs sarunājamies, ja? Un es domāju, ka tas, ka šī te laipnības pieeja arī šeit var derēt, ka mēs izsakam rūpes par to, ko mēs redzam. Kad cilvēks pasaka, ka jā, viss kārtībā. Bet es esmu arī, nu tā kā, kaut kā teikusi saviem kolēģiem, arī, jo esmu strādājusi arī nepsiholoģijas jomā, nu tā kā izteiktās rūpes par to, kas ar tevi notiek. Ka, Klau, es redzu, ka tu paliec katru vakaru pēc darba. Jā, vai vēl trakāk, es esmu atnākusi no rīta un es redzu, ka tu esi naktī strādājusi. Mani satrauc tas, kas ar tevi notiek. Nu, tu man esi svarīga kolēģi vai, ja tas ir vadotājs, tā kā tu esi man svarīgs darbinieks. Ja tu neesi tagad gatava runāt, varbūt mēs varam atrast kādu citu mirkli, kad mēs par to runāsim, bet es gribu saprast, kas notiek, jo es redzu, ka tu raujies uz 40 pusēm. Man sāp skatīties, ka tu savi plēs pušu, ja? Un dažkārt tas atver to sarunu, ja? Kur cilvēks saka, jā, man ir piemēram kredīts vai man vēl kaut kādas saistības. Un tad mēs varam domāt, ja? Ja tas ir no vadības līmeņa, kā to var izsināt. Varbūt necaur to, ka visu laiku stimulēt vēl un vēl darba ņemšanu un tad būs kaut kādi bonusi, bet domāt par to dažkārt nu, tādu arī apmaksas sistēmas maiņu vai kaut kādu elastīgu pieju šim darbiniekam, ja, ja tas ir tiešām būtisks un labs darbinieks. Ja, vai runāt par to, kas būtu palīdzoši, lai, nezinu, dažkārt tas ir palīdzēt, nezinu, organizēt laiku tā, lai varētu tik galā arī ar bērni. Vai es zinu, ka ir uzņēmumi, kas arī iesaistās tādā atbalsta sistēmā, nezinu, to pašu auklīšu meklēšanu. Jo cilvēkam vienkārši nav laika to atrast, bet viņš pats netiek galā. Ja? Vai kad bija tas attālinātais darbs, ja, nodrošināt to vidi, kur tie bērni var būt, ja, lai tas cilvēks var strādāt. Nevis viņš pa naktīm, kad bērni ir nolikti gulēt tur kaut ko tualetē drukā. Ja? Es atceros, man ir bildes no mani vīra, kurš strādā tualetē no, uz guldināmā dēļa. Jā, tualetē vai mašīnā, ja, tur ofisiņš ir ierīkots. Nu jā, ka tā saruna ir jābūt nu tādai patiešām laipnai, tādai, kas atver to cilvēku. Un arī, ja mēs redzam, ka cilvēks vienkārši tā ir viņa nostāja, ka viņam sevi ir jāizdzen,
tad, nu, tad arī ir svarīgi neuzņemties pa daudz atbildības, bet meklēt kādu, tai skaitā psihoterapeitu vai psihologu, kas palīdzēs tam cilvēkam nu, šo te apziņu mainīt un mainīties. Jā, jo tas arī ir, tas ir par sadarbību, jā, ka nav vienam vadītājam nabagam viss tagad jāatrisina. Nu, tas tā mm-hmm. nav. Un dažkārt bez tādas terapijas arī īsti tur nesanāks. Jā, jo cilvēks varbūt arī pats jau saprot un saka, tu zini, es saprotu, ka es kāpju šī grābuļa, bet es nevaru apstāties, vienkārši es skrienu ar galvu sienā, un es nevaru. Nu, jā, tad šīs te, nu, tāpēc ir psihoterapija, tāpēc ir vesela profesija, jā, lai palīdzētu sevi mainīt arī tādiem fundamentiem, jā, jo dažkārt palasot grāmatu varbūt arī, tas ir pirmais tās līmenis saprast, ja es izlasu grāmatu un sāku pielietot tas, ka tur rakstīts, un man sanāk, visi kārtībā, bet varbūt es izlasu sāku pielietot, bet attopos tieši turpat, kur es biju, tad varbūt man vajadzīg šis personīgais treneris, kas ar mani, vai psihoterapeits, kas ar mani strādā un man palīdz no turienes izkļūt. Tieši tāpat, kā es domāju, nu, vien arī tas, ko pētījumi rāda, tāda izdegšanas profilaksa vai izdegšanas mazināšana ir ļoti labi, kad ir tie kompleksie risinājumi, kad tiek pāraudzīta tā darba vide, ka viņi ir elastīgi un pielāgoti darbiniekiem, ja, un tiek risināti, piemēram, konflikti vai kaut kādi noslodzes jautājumi. Bet ir arī šīs te iespējas tiešām saņemt šos te psihoterapeitiskos pakalpojumus, lai tiem cilvēkiem, kas jau ir izdeguši vai taisnā ceļā skrien uz to izdegšanu, lai viņi to apturētu savā arī individuālajā līmenī. Ja. Tam arī ir liela nozīme. Jo, protams, ka nu, vadītājs nav psihoterapeits, viņš nevar... Jā, viņam ir arī savi darbi vēl jādara. Nu jā, jā, viņš var uzrunāt, tas ir svarīgais, uzrunāt un nu, tā kā nomotivēt to cilvēku doties un mainīt sevi, lai kamēr viņš nav pilnībā izdedzis un pazudis no redzesloka. Mm-hmm. Marī, tavā grāmatā, es skatījos, ir tik daudz praktisko risinājumu. Tu arī teici, ka tu nevari likt praktiskos risinājumus disertācijā iekšā, tāpēc tu viņus ielika grāmatā. Vai es tevi varu lūgt, iedot mums kādu praktisko risinājumu? Teik, es paņemšu vairākas tev situācijas, es tev saukšu pa vienai un atkarībā, kā mums ies uz priekšu. Tad viens ir riska grupa cilvēki, kas jau ir izdeguši, un viņiem ir ārkārtīgi baili izdegt vēlreiz, un tipiski viņi izdeg vēlreiz, vismaz vēlreiz, ja ne vēlreiz. Tad kas būtu kaut kādi praktiskie risinājumi, ko tu teiktu šādiem cilvēkiem, kaut kādas metodas, ko viņi var darīt? Es domāju, ka šiem cilvēkiem ir svarīgi atgriezties pie tā, ko mēs runājam par to monitoringu, apstāties laicīgi. Mm-hmm. Jā, kad pamanīt tās pazīmes un tālāk ņemt to pauzi nevis tajā brīdī, kad jau spēki ir izsīkoši, bet kamēr vēl man ir spēks. Tas ir tik grūti. Jā, nu tā kā iet gulēt nevis tad, kad es esmu pilnībā jau tā kā izslēgusies, jā, un krītu gar zemi, bet tad, kad man parādās pirmās noguruma pazīmes, mm-hmm. jā. Un protams, ka šis ieteikums atkal, viņš ir praktiski, bet viņš strādās, ja ir tā laipnība pret sevi. Ja viņa nav, tad es tomēr iesaku, angļu valodā ir tāds virziens, kas ir self-compassion, līdzjūtība pret sevi, tad es iesaku vienmēr to pamēģināt. Un kā to dara? Nu, piemēram, ja angliski jūs lasat un meklēt informāciju, vienkārši iegulēt self-compassion, izskatīs ļoti daudz informācijas. Man patīk Kristīne Nefa, autore tāda, viņai ir arī viņas mājaslapa, kur ir visādas arī audio meditācijas un tādas lietas. Latviski ir iztulkota arī viņas grāmata un viņas kolēģa Kristofera Germera grāmata. Viena ir nepārmet sev un otra nenosod. Sevi, jā. Tur ir daudz brīnišķīgi arī vingnēm tieši par šo līdzjūtību pret sevi. Ja jūs to pamēģinat un jums aiziet, tad viss ir kārtībā. Jā. Tad tālāk būs vieglāk arī sevi pabarot nevis tad, kad jūs jau mirstat no bada, bet arī tad, kad jums ir pirmās izsalkuma pazīmes. Jā. Tad vēl viena liela riska grupa, ko tu pieminēji vairākas reizes, tā kā tu pie tās piedari, es pie tās piedari, ir cilvēki, kur izdeg sirdsdarbā. Mhm.
ko šādi cilvēki var darīt. Jo, un tas ir, man ir tik daudz draugu, paziņu, kas dara savu sirdsdarbu, kas dara darbu, par ko cilvēki arī ir ļoti pateicīgi, ka viņi dara to darbu, un viņiem ir interesanti, un viņiem vēl ir viens un nescik projekti, ko viņi vēl grib darīt, un viņi jau ir bijuši izdeguši, un viņi vairs tur negrib atgriezties, un viņi izdeg atkal, un viņi, skatoties, kā viņi dzīvo, ko viņi dara, sāc, pāc tur tūlīt būs nākamā izdegšana, tas cilvēks jau reāli ar vienu kāju stāv tajā izdegšanas grāvī iekšā. Kas ir kaut kādi praktiskie pielietojumi? Ko var darīt? Es domāju, ka nu, tā kā atcerēties, ka dažkārt tā atgriešanās no izdegšanas var aizņemt arī 7 gadus. Ja? Tas, ko pētījumi arī rāda, ka tas nav bieži vien tāds īs posms. Un tad visu laiku domāt, vai es gribu riskēt ja, ar tādu laika posmu. Jā, tas dažreiz tā mūs atgriež atpakaļ pie realitātes. Un, protams, ka nu, laikam arī šeit varētu noderēt šī līdzjūtība pret sevi, viņas kultivēšana, jo visticamākais, ka ir grūti prioritizēt atpūtu, man ir aizdoma. Jā, jo, redz, ja tu saki līdzjūtība pret sevi, tu liekas, bet tad jau tu mēģini man atņemt to lietu, kas man ir interesanti. Es taču gribu darīt, man ir interesanti. Ja es varētu darīt vēl vairāk, es darītu vēl vairāk. Vienkārši dienaktī nav vairāk pa 24 stundām. Jā, un te man nāk prātā, lai man piedot visi skatītāji, klausītāji, piemērs ar maziem bērniem un vecākiem. Maziem bērniem vakaros gribās ļoti spēlēties. Ļoti. Un tas ir tās lietas, kas viņiem nu, tā kā ļoti patīk. Bet tas, ko dara labs vecāks, nevis ļauj līdz 2 naktī spēlēt Lego, jo tur jāsaliek tas, kas ir jāsaliek vai vienalga ko. Bet mēģina nevis vardarbīgā veidā, bet tādā diezgan formīgā veidā, bet ar līdzjūtību un izpratni virzīt uz gulēšanu, uz atpūtu. Un tas ir tas, kas nereti tiem, kas fanātiski pārstrādājās, trūkst, jā, tas iekšējais, pieaugušais, kas bez nosodījuma, bez šīs kritikas, kas neatņem pilnībā šo te rotaļu, jā, darbu visforšāko, bet kas tomēr noliek gulēt. Jā, noliek gulēt laicīgi, aizved pusdienās, jā, vai bišķi palpot svaigu gaisu, tad, kad jau ir nosēdātas 8 stundas, jo tas pieaugušais zin, ka ja tu to nedarīsi, tad pēc laika būs asaras, raudāšana, produktivitāte, jā, būs nekāda, un beigu beigās tas rezultāts nu, nebūs tas, ko gribās, jā. Nu, tad, Marija, lūdzu, esi tik laipna, apžēlojies par mums un iemāci, kā tad būt sev par to pieaugušo, jo, ja man ir darīšana ar bērnu, nu, viņš jau var man runāt pretī, cik viņš grib, es vienalga atradīšu veidu, kā to bērnu nolikt gulēt. Jā. Ja, bet tad, kad tas ir jādara ar sevi, tas ir tā kā, mēs tā kā gribam sev labu, bet tajā pašā laikā mēs mākam sevi tā aptīt ap pirkstu, es tikai bišķiņu paskatīšos. Rītā izgulēšos. Es apsolu, es izgulēšos rītā. Nē, nu, patiesībā nav jau tik traki tas, ko es apēdu. Nē, nu labi, nu, rītā paēdīšu to sakarīgo ēdienu. Man jau īstenībā negribās. Vispār tās vēders man karājās pāri biksēm. Varbūt arī ir labi, ka es tagad nepaēdu. Jā. Nu, es teiktu tā, ka ir jautājums, vai jūsu iekšējam labvēlīgam, jaukajam, veselīgam pieaugušiem ir balss un valoda. Jo ja viņa ir, tad ir vieglāk. Tad tu vienkārši, tad tas ir tikai treniņa jautājums, ka tas ko ļoti labi teica, ka tu vienkārši trenējies ar sevi runāt kā ar tādu mazu bērnu, ka tu saki, ja es saprotu, mīlīt, ka tu gribi vēl pasēdēt un višķiņ paskatīties savu projektu. Tas ir ļoti saprotami, jā, tas ir ļoti interesants projekts, es nenoliedzu. Bet sarunājam tā, ka tu tagad aizies pagulēt, un tad tu celsies, un tu vari piecelties pa stundiņu ātrāk, ja tu vēlies, un tu darīsi savu projektu. Un tad iekšējā tas bērns, kas ir aizrāvies iekšēji, jā, saka, ne, es gribu vēl bišķiņu, man, es tikai vēl izdarīšu, tīs paskatīšos vēl. Un tad tu vari teikt sev, Lilīt, bet tu taču zini, ka tu tagad iesprūdīsi, tu sāksi skatīties to slaveno bildi 2 stundas, un tad tu būsi dusmīgi uz sevi, un tad tu būsi tāds pūznis no rīta, a tev rīt ir svarīga sapulce. Nu labi, jā, es iešu gulēt, jā. Ja mums ir šī iekšējā balss, jo dažreiz man cilvēki saka, ka man nav vārdu, ko sev atbildēt. Es nezinu, Marija, ko sev teikt.
Un tad es teiktu, ka tas ir psihoterapijas darbs, jo tad ir tad psihoterapeitam ir jāiemāca, jāiedot tā balss, jo man dažreiz cilvēki saka, ka tu zini, Marija, tu man kaut kādu laiku skanēji manā galvā, nu, ka es nezināju, kā teikt, bet es atcerējos mūsu sesijas, un es vienkārši kopēju to, ko tu teici, saku, bet tas ir normāli. Tev attīstīsies tavējā balss, bet no sākuma tu paņem mani kā tādu, nu, paraugu, ja, jo es nerati, tā kā tev šobrīd, tā kā iedod tos paraugus, ko tad atbildēt, un man ir klients, pagaidies pierakstīšu. Un tas nav nepareizi, tāpēc, ka ja es īsti nekad ar sevi tā pa īsto forši neesmu pļāpājusi, runājusi, motivējusi, man nav to vārdu, ja es apjūku un man tur ir galvā tukšums un tikai kritiķis. Tu neizdarīsi un nepaspēsi un rīt tu būsi nogurusi ar ziliem lokiem zem acīm un arī sapūsēt neko sakarīgu nepastāstīsi. Un tavs kolēģis tas un tas, tas gan to izdarīsi un atkal tev ieliks. Jā, un tā kā tas, jo, nu, tā kā tā, tur tukšums nav galvā, tur visu laiku kaut kas skan, un ja mums nav tās valodas, un mēs neprotam runāt jauki, tad tur visu laiku skanēs šī dziesma, kas ir kritiķa, tāpēc es teiktu tā, tas ir ļoti būtiski saprast, vai jūs vienkārši nepielietojat savu veselīgo pieaugušu, vienkārši viņš tur ir tā kā aizmirst putekļos tas ritens, bet tad ir jānopūš putekļi un vienkārši kaut vai tādā spēles rotaļas elementāri sevi jāsāk sarunāties, jo dažreiz es sev tā arī saku, tā mīļā, tu esi nogurusi, iesim. Pastaigāsimies un to kafiju dzersim nevis mājās, nevis, piemēram, ofisiņā, bet aiziesim līdz foršai kafēnīcai. Tā būs gan pastaiga, gan arī tās nebūs tā šitā aplietā kafija, bet tas būs kaut kas garšīgs, smugs, estētisks. Ejam, ja? Un es pati sevi uzaicinu uz kafijas pauzi. Ja? Bet ja mans veselīgais pieaugušais ir mēms, tad viņš ir jāiemāca runāt. Mm-hmm. Vai tev ir vēl kādi ieteikumi, kā sevī stiprināt šo te veselīgo pieaugušo? Jā. Un, piedod, vai ir, tu esi novērojis kādas atšķirības, varbūt, iegadījumā metodēm, ko tu dod sievietēm, ko tu dod vīriešiem? Ja ir, ja nav, tad, protams, dod vienkārši metodu mums. Nē, nav nekādas tur īpašas atšķirības. Vienkārši, nu, katram cilvēkam viņš tur bišķiņ savādāk, kādam viņš tāds nopietnāks, kādam tāds rotaļīgāks, kādam tāds maigāks, kādam vienkārši pieklājīga tā balss. Noteikti ir vērts komunicēt ar atbalstošiem cilvēkiem un no viņiem to kopēt un arī darba vidē veidot kultūru, kur atpūtai patiešām ir vērtība, kur resursu atjaunošanai, laipnai komunikācijai vienam ar otru patiešām ir vērtība, kur konfliktu risināšanai tiešām ir vieta. Ja? Vai, lai nav tā, ka tas ir tikai rakstīts kaut kur mājaslapā, vai mēs to deklarējam skaisti sapulcē, vai tad, kad atnāk jaunais darbinieks, mēs viņam pasakam, ka mēs šeit esam visi tādi sadarbīgi un rūpējamies par savu mentālo un fizisko veselību. Un realitātē cilvēks skatās, visi sēž un rukā tur dienām un naktīm, vai, piemēram, vadītājs rāda slaveno piemēru, ka visu var atrisināt ar saldējumu un saldumu, nezinu, tādu īpašu atvilknīti. Tev ir laikam grūti staigā pa birojiem, ka tu esi tās atvilknītes uztaustījis. Jā, atvilknītes man pašai tāda savu laiku bija. Un tad, kad viņā bija tukša, viņš varēja ieskriet pie kolēģiem, kur bija vairāk. Atvilknītes. Kādam ir kaut kas, viss tādi atvilkni, un tad es pat gāju un tā kā izvēlējos to, kas man ļoti gribējās. Tā kā, jā. Tāda ir psihologa ikdiena, jā? Nē, tas nebija psihologu darbā, tas bija citā darbā, kuras, bet arī psihologiem bieži vien. Arī atvilkni. Jā, tas neatšķirās patiesībā neko diži, tas ir visās profesijās. Tad atnāk pie viņa klients un saka, doktor, mums ir kaut kas. Jā, nu tā kā, tāpēc tā kā tāda kultūras veidošana un arī daudzināt un uzslavēt tos, kas veselīgi dzīvo, tas ļoti pietrūkst. Jo tas, ko es pamanīju, cilvēki, kas tiek galā, kas prot samanidžēt, kas laicīgi pabeidz darbu, kas laicīgi iet gulēt, par viņiem dažkārt pat pasmējās kā par tādiem... Egoistiem? Vai arī tie, kas skolā labi mācījās. Jā, tā kā tev sanāk, tas ir gandrīz vai tā kā nosodījums, ja? Vai kaut kāda, ai, nu, tev jau ir savādāk. Kas ir savādāk? Tu paskaties, cilvēkam ir, nu, tāda pati dzīve, ja? Un bieži vien arī ir bērni un dzīvnieki, mājdzīvnieki un saimnieci. Un cilvēks kaut kā to prot, ka,
no tiem cilvēkiem mācīties un viņus ņemt kā piemērus un nenosodīt tajā brīdī, ka viņš pasaka, tu zini, ir 5:00, došos mājās, netaisīšu tās sēs, ka mēs šeit visi esam pārguši un tu vari atļauties. No tā kā ņemt to cilvēku kā piemēru un arī, man liekas, kultivēt šo te pozitīvu atgriezinisko saiti, jo tad mūsu veselīgiem pieaugušiem parādīsies tā valoda. Jā, mēs tad viens otru iemācīsim, kā teikt tās labās lietas, jo mēs esam ļoti jauki cilvēki. Un kā man arī teica mans profesors no Čehijas, kad mācīja kognitīvu bihorālu terapiju, viņa teica, jūs esat tik empātiski Latvijā šeit, vienkārši kaut kas fantastisks, ja? Bet kāpēc jūs tās pozitīvās lietas nesakat? Ja, tas angļu valodā rewarding. Ja? Kāpēc jūs par to klusējat? Un galvenais, ka daudz mēs taču piefiksējam, bet nepasakam. Ja? Dažreiz pat tādas ļoti vienkāršas lietas, kad, nezinu, draudzina viena otrai vai kolēģis, kas ir gandrīz vai draudzinas, ja? Pamana, ka tur jauni auskari un tā un forši izskatās. Un tā kā es tā kā taisījos visu dienu pateikt un tā arī aizmirsu. Ja? Vai pateikt paldies, ja? Paldies, ka tu izdarīji to un to. Jā, tas ir rakstīts amatu aprakstā. Jā, to bija jāizdara. Bet paldies neviens nav atcēlis, ja? Jo tas izdara milzīgu darbu. Paldies stiprina mūsu mentālo veselību un vairo tā kā laimes izjūtu tam cilvēkam, kas to saka, to rāda pētījumi. Un no otras puses tas dod šo te motivāciju un attīsta šo te laipnības valodu tam cilvēkam, kas to saņem. Ja? Un tad, kad es saku, ka ir jāsaka paldies vai labas lietas, es nedomāju par to, ka mums ir jāintensificē to reizi mēnesī vai reizi nedēļā. Nē, to jādara katru dienu vairākas reizes. Un tas varētu būt arī labs vingrinājums pateikt gan sev paldies, šodien piefiksēt, cik reizes es to esmu izdarījis, gan citiem. Nu, cik es esmu iedevis to pozitīvu atgriezisko saiti. Ja? Un ja šodien vēl neesmu paspējis, tad steidzami rakstu kādam kolēģim īziņu. Super, Marī, tu tiešām dari mūsu sabiedrību veselāku, tu dari mūsu sabiedrību laimīgāku. Es esmu ārkārtīgi pateicīga tev par šo te darbu, bet man negribās tevi laist vaļā bez vēl viena jautājuma, jo tu teici, ja mēs nemākam ar sevi būt šis te iedrošinošais, atbalstošais, pieaugušais, kas arī palīdz novilkt robežas ar sevi, lai tiešām par sevi parūpētos, tad mums var palīdzēt, ja mēs esam citu šādu pieaugušo kompānijā, ka mēs redzam, ka tie cilvēki veselīgi izturas pret sevi, jo mēs jau esam bara dzīvnieks, mēs monkey see, monkey do, vai ne? Redzam, kā viņi dara agrāk, tas ir tikai jautājums nevis, vai mēs to darīsim, bet kad mēs to darīsim, tāpēc, ka jo mums vairāk mēs esam veselīgāku cilvēku sabiedrībā, jo mēs paši arī paliekam veselīgāk. Un man šķiet, ka tā ir viena no lietām, kur mēs diezgan daudz grēkojam, jo cilvēki bieži vien tā arī saka, a, ko tad es tagad pametīšu tos vecos draugus, vai ko tad man tagad, tad es nedrīkst tikties ar savu ģimeni, jo viņi visi ir super toksiski, un tiešām nu, ir daudz tādu kompāniju, kur ir daudz šo te neveselīgo. Jā, labs jautājums. Vai tikties ar toksiskiem radiniekiem? Jā, un cik daudz? Un draugiem, jo tā ir otra lieta, par ko cilvēki pārdzīvo, ka tad jau es novērsīšos no saviem draugiem. Tad jau nu, pirmkārt, tad mani nosodīs, tas ir viens, ko negribās, un otrs ir, ka es pats sevi nosodīšu, ka tad jau es esmu kaut kāda pašlabuma meklētāja, ja, ka tagad viņi ir visi bēdīgi. Es saprotu, varbūt kādam kāds nomir vai zaudēja darbu vai kāds slimoja. Normāli, ka cilvēks ir bēdīgs, bet viņi ir konstanti bēdīgi, jo viņi iet no vienas traģēdijas uz otru traģēdiju, un bieži vien tās traģēdijas ir arī tādas, un tā kā diezgan pat paši izprovocētas, vai teiksim, pats tur arī pirkstu pielicis. Jā, tas ir labs jautājums, ko darīt, ja draudzība sāk pūt. Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Vai piedalīties tajā pūšanas procesā, vai mēģināt viņu kaut kā apturēt, vai pamest šo kuģi. Es domāju, ka tas nav tā atbildāms viennozīmīgi. Tas arī no vecuma posma ir ļoti atkarīgs, jo, kad es runāju ar tādiem vecāku gada gājumu cilvēkiem ar senioriem, viņi saka, no kur es savos 85 gados tagad mainīšu draugus? Es viņus vienkārši pieņemu tādus, kādi viņi ir. Un ir posms laikam, ka tāda pieņemšana, jā, kad, nu, tāds viņš ir pūznis, kas sēž un pūžņo, un nekas tur vairs nemainīsies. Bet ja mēs vēl esam, man liekas, tādā aktīvā vecumā, tas, ko mēs varam darīt tāpat kā tas, ko es teicu ar darba vietu, ja,
tomēr sarunāties. Un arī ar draugiem, manuprāt, ir normāli, ka mums ik pa brītiņam ir nevis formālās sarunas un tādi atkārtojamie scenāriji, kur mēs jau visi zinām, ko mēs runāsim, ja? Bet ka mēs pa draugam un tā no sirds runājam, ka mēs sakam, klau, kas ar mums notiek? Mēs sēžam un tikai runājam par to, kas ir neizdevies. Kur ir saruna par to, kas mums ir izdevies? Man ir vajadzīgs dzirdēt, kas jums sanāk. Varbūt pamēģinam no šī kāpta ārā. Un varbūt tie draugi arī kāds atsaucās un saka, ka nu tiešām mēs kaut kā tādas tās večas, kas sēž pie tā daudzdzīvokļu māja dažreiz nav un tās kariķētās, ja, kas visus visu laiku nosodā un tā kā nemitīgi apsaukājās. Ja, mēs sēžam un arī nē, mēs taču neesam tādi cilvēki. Paga, vai pamēģinam vilkt ārā, kas mums ir izdevies. Jo mūsu smadzenēm tas ir raksturīgi, uz ko mēs uzkaramies, to mēs arī pamanam un aizvien vairāk to pavairojam. Ja? Un nereti tieši pozitīvās lietas ir jāliek apzināti fokusā. Ja? Tā kā, kas ir šodien noticis labs? Vai kā mans dažkārt vīrs saka, ka mēs dzimšanas dienās aizmirstam, kāpēc mēs esam atnākuši uz dzimšanas dienu? Un tad viņam ir parasti moda vienā brīdī pateikt, aizgribētu dzirdēt, a kā jubilāram iet? Ja? A ko tu domā par savu dzimšanas dienu? Vai? Un sāku tu tā kā virzīt atpakaļ tos jautājumus tā kā pie realitātes, nevis iegrimt katrs savu problēmu tā kā tādā atražošanā vai sūdzēšanās, jo nereti sūdzēšanās ir tāda līdzjūtības un šīs gādīgās attieksmes pret sevi imitācija. Mm-hmm. Ka mēs pasūdzamies, mēs varbūt pat nu, tā kā vienkārši mūs kāds sadzird, un reāli mēs neko nemainam dzīvē. Un patiesībā tas cilvēks, kam mēs sūdzamies, esam iekšēji mēs paši, mēs gribam, lai mēs paši sadzirdam, ka mums ir tā vajadzība, nezinu, pārtraukt toksiskās attiecības, aiziet un atpūsties, nezinu, vēl kaut ko izdarīt, ja, un par ko mēs vēl sūdzamies. Ja. Un mēs nesadzirdam sevi. Un mēs nepieņemam lēmumu kaut ko mainīt. Jā. Un tad mēs gaidam to nākamo tikšanos reizi ar draugiem, kad mēs atkal varēsim to visu izstāstīt. Uz brīdi sajust tādu atvieglojumu un neko nemainīt. Jā. Tāpēc man liekas, ka tāda arī dažreiz draugu uzrunāšana ir ļoti labs risinājums, kas var to draudzību atpakaļ tādā, nu, ciešākā saiknē atgriezt, jo man liekas tāds godīgums, atklātība padara to draudzību tomēr par īstu. Nu, man tev jāatzīstās profesionālā mīlestībā uz tevi. Es nekad nebūtu domājis, ka es varu šitik ātri cilvēkā profesionāli iemīlēties. Tas ir vienkārši tik noderīgi, tik svētīgi, ko tu mums stāsti. Tu pieminēji, ko darīt ar, tu teici, tu iesāki, un tad es tev ar tiem draugiem tur pārtraucu par ģimeni. Ko tad darīt, ja ir tā toksiskā ģimene? O, mēs vien liekas iebrauksim citā sarunā. Tā, tas ir sarežģīti. Bet varbūt atstāsim to uz citu sarunu, ja tu būsi ar mieru vēl uz kādu sarunu nākt. Un, Jā, es varu būt noderīga, man tas priecē. Tā, mīļie, tagad. Uzdevums jaudīgajiem. Tagad tu cilvēku mīļais, kas šito noklausījies vai noskatījies. Gribi Mariju uz vēl kādu sarunu. Lūdzu, uzraksti, kas tev ir aktuāli no tā, ko zina Marija. Protams, ka es tevi sūtu uz grāmatnīcu, vienalga vai tā būtu fiziska grāmatnīca vai tā būtu interneta grāmatnīca, sameklēt Marijas Ābeltiņas grāmatu profesionālā izdekšana. Es brīdinu, ka tad, kad cilvēki jaudz epizodes iet gaisā, un jā, cilvēki ir nolēmuši, ka šī ir vajadzīga tēma, tās grāmatas mēdz pagrābt diezgan ātri, tāpēc dodies uz grāmatnīcu vai skaties diezgan laicīgi, nu, lai pēc tam nesaki, ka pavēlu uzzināji. Bet, lai kādas grāmatas es lasītu, man vienmēr rodas jauni jautājumi, un tāpēc tavi jautājumi mīļo jaudīgo cilvēku varbūt gan izlasot šo grāmatu, gan vēl neizlasot šo grāmatu, jo, kā es teicu, es paredzu, ka viņi kaut kādā brīdī nevarēs vairāk dabūt grāmatnīcā. Sūti mums savus jautājumus, kas tev vēl ir aktuāls no Marijas, un lūdzu pie reizes arī uzraksti, kas noderēja, jo tad es un Marija kopā mēs varam domāt, kā tad mēs to mūsu sarunu virzīsim. Marija, vai ir kaut kas tāds, ko tu vēlies no cilvēkiem?
Man ļoti patīk tā ideja, ka uzraksta, kas noderēja. Jā, tas man arī palīdz norientēties, jo viens ir, ko es savā burbulī, jā, jo tomēr mēs dzīvojam burbuļos, tā kā saprotu, dzirdu, redzu. Bet ir vienmēr labi, kad no tādas arī plašākas auditorijas atnāk tā atgriezniskā saite, jo tad ir skaidrs, ko vēl pavairot, jā, kas tā kā atsaucās. Tas ir būtiski. Nu, tajā, kā tu runāji, man bija tā, kā es gribētu Mariju par savu terapeitu, tas būtu tik burvīgi, bet es pieņemu, ka tev plēš uz visām pusēm un tev ir arī mazs bērns. Vēl tā kā. Jā, šobrīd es esmu bērnu kopšanas atvaļinājumā. Bet uzņēmumi, teiksim, plāno savus darbus laicīgi un es pieņemu, ka kādu dienu tavs bērnu kopšanas atvaļinājums beigsies vai, teiksim, kolektīviem ir iespēja dabūt tevi vai nu uz lekcijām vai nu uz kādām apmācībām. Jā, es nevaru šobrīd ar mazu bērnu nodrošināt tādu pēctecību terapijas ziņā, uh-huh. Tas vienkārši nav iespējams, uh-huh. Bet tādi gabali izraušanās lekcija, jā, kaut kāda tāda uzzipsnīšana uz brītiņu, jā, es to daru, jo tas arī pamaina manu dienas rutīnu un dod man arī tādu kaut kādu resursu pabūšanu ar pieaugušiem cilvēkiem, tas arī man palīdz pēc tam ar mazuli darboties tādā efektīvākā veidā, to es daru. Un kā cilvēki var tevi atrast, kā viņi var tevi uzrunāt? Man var rakstīt uz e-pastu, jā, uz maria.abeltiņa@gmail.com. Jā, tas man liekas ir visvienkāršākais veids, jo es, protams, neesmu no tiem, kas uzreiz zibenīgi atbildes brīdinu, jā, jo man var paiet diena un divas. Un ja tu neatbildi un kāds ir uztraucies, drīkst tev rakstīt vēlreiz? Jā. Jā, es pat priecājos, ja man kāds par sevi atgādina. Mm-hmm. Es arī Instagramā dažkārt taisu, tagad man ir vasaras pārtraukums tāds līdz rudenim, bet es iku brītņiem tur arī ielūkojos Instagramā Marija Abeltiņa šķērsvītra psihologs. Tur arī var, ja kādam patīk labāk sociālajie tīkli, tur uzrakstīt savu ziņojumu. Es arī nesolu, ka es momentāli izlasu, bet es iku brītņiem lasu. Super. Un cilvēks, kas šo klausās vai skatās, tad kur mēs gaidām no tevis atgrieznisko skaitu? Mums viņu vajag, lūdzu. Mums palīdz mums darīt savu darbu, gan Marijai, gan man. Tu vari izvēlēties. Tu vari rakstīt Marijai pataisno. Patiešo Marija pateica, kur viņu var sameklēt. Tad Instagramā Marija dzīvojās e-pastā. Ja tev savukārt ir ērtāk runāt ar mani, tu vari arī uzrakstīt man. Es esmu cilvēks, kurš visas atgriezniskās saites saviem sarunbiedriem pārsūta. Nu, varbūt kaut kur es netīšām kļūdos. Es arī esmu tikai cilvēks, bet nu, cik vien iespējams es to pārsūtu un izdaru. Un tad es mēģināšu atrast Marijai vēl kādu laiku, kur tādā ziņā no Marijas dzīves nozakt vēl kaut kādu laiku. Mums cilvēki jaudē, jo tas, ko tu dari, ir ārkārtīgi vajadzīgs, un es nezinu, vai tev jebkad būs miers, strādāsi līdz kapa malai droši vien. Es tik ceru, ka tu to kapa malu izdegšanas sakarā atbīdīs ļoti tālu. Es arī tā ceru. No, tā kā paldies, Marija, par tavu superīgo darbu, un tūlīt notiks, kā lai to saka, visiem redzama zakšana. Es tev to grāmatu atpakaļ nedošu. Es braukšu uz mājām ar šo te. Es varu tev ierakstīt kādu rindi. Ar prieku, ar vislielāko prieku. Tā kā jā, kam nav iespēja apzakt Mariju šādu, kā es to tikko izdarīt, iedodās uz veikalu. Paldies, Marija, no visas sirds. Paldies par brīnišķīgiem jautājumiem.